Pirmdienā G-spots Džilindžers. Pie manis ciemos šodien uzņēmēja Diana Kubasova. Čau, Diana. No, čau, čau. Klausies, zini, kas ir? Nē, nu. Kamēr tev tā lidmašīna bišķi kavējās, un kas tur, tikmēr es jau diezgan džinu šito te, cross keys džinu. Kurš ir tāds tradicionāls džins ar tādām melnā balzāma rūkto zāļu piegaršiņu kopā sajaukts. Jā, un džins, tāpēc es būšu drastisks diezgan, jā? Nu labi, varbūt arī vēlāk. Nekas līdz kārtībā, varbūt man arī nāksies. Labi. Es gan, jā. Bet tev ir variants izvēlēties tā kā nešpetno džilindžeru vai jaukumiņu džilindžeru? Jā, mēs varam sākt jauki, un tad jau kā aizies, tā aizies. Tā varētu vien nešpetnāks palikt, jā? Labi, klausies, sākšu tad uzreiz, nu, ķeramies antilopē pie ragiem, kā saka, uzreiz karmas latvieši, jā. Jā, uzreiz. Jā, uzreiz. Ne par to, kā iet, kā dzīve, uzreiz. Jā, uzreiz tā pa taisnā. Uzreiz vērsim pie ragiem, jā. Jo es arī noskatījos to filmiņu, un godīgi tikos nelīdz galam man likās korekti šie Rebaltika pētnieciskās žurnālistikas... Sauksim to tā, ja uzbraucieni, bet nu kaut kas bija pa ģēlu, bet tirgo sapni par skaistu dzīvi, kaut gan nav saprotams par kādiem līdzekļiem pati dzīvot, tur blablabla, bingo tabulas, kas nospertas viens pret viens. Nu, parunāsim tu līdz. Vēl drukas, ka jūdas kaut kādas. Izcidāsim to līdz visu sīk. Īstenībā tieši laikā, jo es iznāca tas redījums, un es visu laiku gribēju par to parunāt arī savā Instagramā, bet dzīve nepārtraukti man kaut kur aizvedā braucienos, ceļojumos, darbos, filmēšanas, viens šos pēc otra, viss pēc kārtas, un es tā arī tam neesmu pieķērusies. Nu, nav jau tas tāds, baigi tāds foršais, vieglais temats. Ja ķerās klāt, tad ķerās, un es domāju, ka šodien mēs pie tā ķeramies. Arī pieķersimies. Davai. Bet es pat nezinu, no kuras puses, nu, no vienas puses droši vien, ka jā, nu, kad es uzzināju, ka tiek kaut kas filmēts, nu, protams, ka bija tāds liels stress, liels pārdzīvojums. Nu, ja roka, tad kaut ko vienmēr droši vien kaut ko var atrast, nu, arī tāds nopietns, ir kā nopietns. Tā vismaz es domāju, ka lielākajai daļai cilvēku agrāk šita. Un es domāju, ka viņi paši ir iekoduši sev kājā, tā teikt, ar šo redījumu. Jo pētnieciskā žurnālista, nu, tas ir kaut kas, nu jā, tāds... No, bišķi nopietnāk, nekā drusku internetā parakāties. Jā, jā, bet, nu, ja mēs skatāmies, piemēram, tur pētniecisko žurnālistiku, nu, tur Netflixā, piemēram, vai kaut kāds, nu, tāds nopietnas lietas, mēs paskatāmies, pārsvarā skatās no abām pusēm, skatās, redz, kur šī tēma, kas te varētu būt slikts un kas te varētu būt labs, nu, tā kā no abām pusēm. Un tad forši tiešām ir redījumi, kur skatās, nu, dažādas lietas, kaut vai to pašu ezotēriku vai kaut vai tās pašas kaut kāds tur halucikēnās tur lietas vai ne, nu, kaut kāds tur, nu, dažādas tēmas un viņas var apskatīt no dažādām pusēm, piemēram. Nu, protams, ka mēs tagad sāksim runāt par kaut kādu tēmu, nu, var atrast gan plusus, gan mīnusus, gan tās bīstamības, gan kur kādam var palīdzēt. Tad šeit, tad, nu, tika tā kā no vienas puses, bet saprot, ka Latvijā, protams, ka ir budžets tāds, kā viņš ir, un ar mazu budžetu, nu, cik var, ja ir kāds paņemt pētīt, un es domāju, ka viņi paņēma mani pētīt, nu, varētu būt divi iemesli dēļ. Nu, pirmais, ka viņi tiešām cerēja, ka tur kaut ko atradīs, un ka būs par ko pastāstīt, un kad jau sāka pētīt, un tad es jau beigās pati pieslēdzos ļoti neilgi pirms tās. Un otrkārt, tāpēc, ka tu esi viena no populārākajām no tām visām. Tieši tā, un viņi gribēja, nu, tādu, nu, pirmkārt uzreiz tajā reklāmas kampaņā, nu, ja sāk stāstīt par kaut kādiem dziedniekiem, zilniekiem, es nezinu, kaut kādiem tur ekstrasensiem, par kuriem, nu, es nezinu, nu, tad varbūt arī neskatīsies, bet tikko uzreiz viņas tajā savā rulītī parādīja mani un vēl pāris zināmas personas, kaut arī tur viņas bija iesaistītas tik ļoti maz kaut kā, tad, protams, tā ažitāža ir lielāka, un tad cilvēkiem ir lielāka arī interese. Un es domāju, viņi arī cerēja, ka varbūt, nu, tās pazīstamās personas, viņas kaut kā arī vairāk, tā teiksim, pareklamēs, par to parunās. Un tāpēc, bet, nu, manuprāt, es nezinu, es arī nezinu, kas lielākā daļa cilvēku noskatījās, nu, tās pirmās kaut kādas 2-3 sērijas, un tad arī tālāk, nu, neviens, ko es zinu, nav noskatījies līdz galam. Es ceturto redzēju. Ceturto redzēju, jā, es neesmu. Es to neredzēju. Nu, es neesmu, tā, man liekas, lielākā daļa cilvēku, un tāpēc, protams, tās atpazīstamākās personas tur arī sākumā salika un tā. Un, nu jā, un tad man liekas... Bet piedod, tu saki par to, nu, otras puses viedokli, kā viņas tevi meklēja un beigās tā kā pat sameklēja. Pirmkārt, nu,
Es arī vienu no tām lietām, kāpēc es par to nerunāju, jo mani uzrunāja divi advokātu biroji ar tādu, nu, tādu tekstu, nu, vajag cīnīties, mēs jau zinām, cik tur ir ļoti daudz, kas ir nekorekts. Es zinu, ka divas personas, par kurām tu runāji, viņas ir jau sagatavojušas ar advokātiem, es nezinu, viņas ir iesūdzējušas tiešā tiesā, bet, nu, tur ir kaut kas sagatavots. Jo, es domāju, tev šis redījums bija reklāmas redījums. Man bija viņš reklāmas redījums, līdz ar to es arī beigi, nu, tā kā necapos, bet bija trīs lietas, par kurām man ir pierādījumi, ka viņi sagrieza to ne tā kā bija, vai arī, nu, piemēram, par to, ka viņi man saka, mēs zvanījām, mēs meklējām, Diana neatsaucās, rakstījām īziņas, neatsaucās. Man nav neviena īziņa rakstīt, man nav nereizi zvanīts. Cik grūti ir Latvijā atrast man telefonu numuru? Es domāju, nu, cilvēku loks, paziņu loks, es nezinu, Lursov tā paskatīties uzņēmumā. Tāpēc tur viņi melo. Kāds kontakts? Jā, jo viņi man nav nekad nezvanījuši, nerakstījuši. Ko vienu reizi izdarīja, vienu reizi vienu ziņu uzrakstīja Instagramā, bet tiešām ziņas atnāk ļoti daudz. Tur ir, zini, tās daudzās mapītes Instagramā, ka tās ziņas var neredzēt, un es to ziņu nemaz neredzēju. Es par to uzzināju, kad man kāds sakotāji, nu, kur ir gājis mans kursus, uzrakstīja, ka tiek rakstīts sakotājiem, tiek rakstīts kursu dalībniecēm, uzrunājot un sakot, lūdzu, nu, mēs gribam jūsu viedokli pastāstīt par šo kursu. Un atsaucās meitenes, kuras man uzrakstīja un teica, mūs uzrunāja, bet, protams, ka es negribu iet uz kādu interviju, bet, ja es aizietu, tad es teiktu, ka viss bija super un viss bija ļoti labi. Bet es neiešu, man, nu, negribās to publicitāt un tā. Un tas ir veids, kā es vispār tikai uzzināju par to. Sāku interesēties, kas tā ir par žurnāls, kas tas ir par portālu. Kaut kur biju dzirdējis, bet īsti nezināju, pastojus, nu jā, ok, viss ir nopietni. Domāju, nu, labāk vienmēr ir izteikt savu viedokli, nekā neizteikt, jo, nu, pateikt savu pusi, savu kaut kādu viedokli. Līdz ar to es sameklēju šos žurnālistus un pati uzrakstīju viņiem un teicu, nu, kā es labprāt, nu, gribētu pateikt arī savu viedokli, savu to pusi. Bet tātad, un es vairākas reizes nosūtīju savu telefonu numuru, savu WhatsApp numuru, lai ar mani kontaktējās un teicu, ka ar mani neviens nekad nav kontaktējis. Tā kā tas no paša sākuma viņiem tā informācija ir, kāds ir mans telefonu numurs, kāds ir mans WhatsApps, un viņi zina, ka viņi nekad man nav rakstījuši un viņi nekad nav zvanījuši. Tik un tā viņi šajā te sāka par to, ka viņi ir man zvanījuši. Nu, mānās. Nu, vai jā, vienkārši jā. Sakot mālo, jā? Jā, nu, es domāju, ka tas varbūt nav tāds, ar ko es tiešām ir juristie varētu iet viņiem teikt. Bet, fakts paliek, viņiem ir šī informācija, kāds mans telefona numurs, kāds ir mans atsaps, un viņi nekad man nav rakstījuši. Un tas ir, nu, pierādāms, tā teikt, fakts arī. Otrais bija tas, ka viņi, kad mani kontaktējās, man jautāja par šo te kursu, viņi man visu laiku sauca cita kursa nosaukumu. Man ir kurss, dieviešu kurss, atklāja dievieti sevi, un viņi man visu laiku saka par šo te kursu. Un runā par šo tie kursu, un pēc tam viņi saka, bet tev tu tur stāsti tādu lekciju. Saka, bet tāda lekcija šajā kursā nav neviena. Viņi saka, ne, ir. Tu tur stāsti par to un to. Saka, bet varbūt jūs domājat par pilnīgi citu kursu, varbūt jūs domājat par kursu, par pašpārliecinātību, par sevis iemīlēšanu. Viņi saka, ā, nu jā, par to kursu. Tik un tā, tajā redījumā visu laiku tiek runāts par dieviešu kursu, un tad viņi saka, rekur, viņi ieliek tādu kadru, ka es saku, bet tāda man lekcija nav šajā kursā, viņi saka, un tad viņi ieliek pretī rekur to lekciju, kur tā ir, bet tā ir no cita kursa pilnīgi. Bet runā bet viņi no tieši tavu kursu. No mana kursa, bet pilnīgi no cita, un jo visu laiku man saka, tāds kurs, un atvienies, kas tie par žurnālistiem, ka nevar nosaukt kursu nosaukumu pareizi. Pētnieciskā žurnālisti. Nu, pētnieciskā žurnālisti, kura nevar nosaukt kursu nosaukumu pareizi, un visu laiku man saka par citu kursu, viņi pat nezin, kādu viņi pašu kursu iet. You may be wondering how we made this great tasting tea. Let's rewind back a bit. In our 30 years in the tea making business, we have had countless discussions seeking for the secret of the perfect tea. We have analyzed millions of tea leaves and natural herbs in search of the right ones. Thousands of hours have been spent tasting tea and finding ways to make it even better. Un bija vēl trešais fakts, par kuru es šobrīd neatceros, bija vēl trešais fakts, ko es aizmirsu kaut kas bija. Mēs sarakstījāmies e-pastos, un es viņiem atbildēju par kaut ko, ko viņi ielika, tik un tā kā viņi nezinātu, ka viņi tur kaut ko saka, bet es atbildēju viņiem, paskaidroju, ja es atcerēšos, kas tas bija par faktu, es pēc tam arī pateikšu. Nu jā, un tad, nu tā kā, un lielākā daļa skatītājiem, man liekas, arī nesaprata, par ko tas bija. Par to, ka man ir pārāk daudz naudas, vai ka man ir pārāk maz naudas, vai kas tieši arī slikti šajos kursos ir. Un pie tam pārdodu skaistu dzīvi. Ar ko es pārdodu savu skaistu dzīvi? Sapni par skaistu dzīvi. Bet viņi izgāja kursu par pašpārliecinātību, par sevis mīlestību. Kas tur ir par sapni? Kāds tur ir sapnis? Tev jānāk no labas ģimenes, piemēram, lai tu mīlētu sevi. Nu, nē, ļoti daudz cilvēki, jebkurā, es nezinu,
Mēs varam runāt par miljardieru bērniem, ja, piemēram, kuri tāpat nav pašpārliecināti, kuriem ir savas kaut kādas problēmas, savas traumas, varbūt vēl lielākas nekā kaut kādam, es nezinu, nu, tādam cilvēkam, kurš ir varbūt no ļoti pieticīgas ģimenes, teiksim, tāpēc kāds sakars pašpārliecinātībai un savas mīlestībai ir ar naudu vai ar ko. Līdz ar to pat īsti tā saikne, nu, man nav skaidra. Viņām bija tur pārmetums par kompetences trūkumu. Jeb izglītība šajos jautājumos, labā. Sevis mīlestībā izglītība, manuprāt, ejot cauri modeļas karjerai, ejot cauri skaistuma konkursiem, kur nepārtraukti tiek tieši meitenes strostātas, meitenēm nepārtraukti rādīt kaut kādu etalonu. Un, man liekas, tas ir tas, kur visvairāk zūd šī ta pašpārliecinātība, kur visvairāk zūd sevis mīlestība. Tu aizdevis kastingu un tev nepārtraukti saka, tu esi rasna, tu esi neglīta, tu esi tāda. Tev tur tas ir par lielu, tas ir par mazu. Man liekas, tas ir tieši tas, kurš pašpārliecinātību un sevis mīlestību tā kā nodzen zemē. Un caur to pieredze, dzīves pieredze, kā tam iet cauri, manuprāt, tas ir vērtīgāk nekā aiziet un noklausīties kaut kādu psihologa lekciju par to, kā tad sevi mīlēt. Un jā, protams, ja ir kādas tiešām problēmas, dziļas depresija, es nezinu, nu, tur kaut kādas psihiskas problēmas, protams, ka jāiet pie psihoterapeita, protams, ka jāiet pie psihologs, psihoterapeits, psihiatrs droši vien pat. Bet, ja tas ir vienkārši viegls kurs par to, kā iemīlēt sevi, kā atcerēties par kaut kādām foršām lietām sievišķīgām, tad kāpēc ne? Un es neredzu, kur tur varbūt kaut kas… Kaitējums. Kaut kāds kaitējums, jā. No, cik es saprotu no tā visa konteksta, kaitējums tiek formulēt šādi. Ka cilvēks, ja tā sieviete dara visu kaut ko, to, ko tu iesaki, un viņas dzīves kvalitāte cipa nemainās, un viņa tā kā nonāk depresijā. Jā, bet tās meitenes, kurām arī viņa uzrakstīja, tieši arī teica, mums ļoti patīk šis tas kurs, un ja man šie kursi ir aptuveni 2 gadus dažādi, ļoti par dažādām sfērām, man nav bijis neviena sūdzība. Man nav bijis neviena sieviete, kur saka… Tu neesi sūdzībās LV? Es neesmu, un neviena no manām dalībniecēm nekad nav pateikusi, ka mums kaut kas nepatika, nederēja. Jā, ir meitenes, kuras aiziet un kuras nepabeidz kursu, kuras saprot, varbūt, nu tas nav īsti priekš viņām tajā mirklī, viņas neskatās kursu. Es tāpat tikko arī nopirku kursu, samaksāju 150 eiro, es neesmu noskatījusies vēl nevienu lekciju. Nu, man nesanāca, un es saprotu, ka ļoti daudz meitenes, nu tieši tāpat, viņas grib, bet dzīve tā kā, nu, trāpās. Dzīve un jā, trāpās ceļā, bērni, tur skolas, dzimšanas dienas, es nezinu, darbs, bet vēl kaut kas veselība. Bet es nopērķis to kursu, viņš man kaut kādā brīdī pazūd. Tas ir kaut kāds konkrēts laiks, kurā man ir tas… Daži kursi pazūd, piemēram, šobrīd man ir tas finanšu kurs, un viņš beigsies pēc 6 mēnešiem. Tā kā ir 6 mēneši, lai viņu izietu. Tiem agrākiem kursiem man nebija pat nekāds derīguma termiņš, tā teikt, viņi pat pirmie kursi, kur man ir, viņi vēl arī ir. Bet, nu, tā kā tagad jau es dodu šos te kaut kādus termiņus, jo es arī zinu, ka, ja, pieņemsim arī šis te kursus, kur es tagad esmu nopirkusi, es nezinu, kāds viņam ir tas termiņš, bet es zinu, ja es viņu atstāšu pēc pusgada, nu, es viņu noteikti nenoskatīšos. Pirmkārt, nenoskatīšos, otrkārt, vai būs aktuāli vispār. Tāpēc šie te termiņi tieši ir labi, jo tie motivē ātrāk viņu iziet, noskatīties un tajā visā iedziļināties, nevis atstāt uz kaut kad. Tur, teiksim, kā tur tas darbojās, piedod, es neesmu gājis tajos kursos. Nu, tu arī neesi sievieti, kas ir manis. Bet es neesmu arī kaut kādā, noteikti ir arī vīriešu kursi kaut kādi visā. Jā. Ja, piemēram, viena beiba nopērk to kursu, viņa var mierīgi arī padalīties ar draudzenēm, nu, tu biš… Nu, principā nē. Jo tā kā tas kurs ir domāts… Uz vienu IP adresi? Uz vienu IP adresi, un, protams, ka šis finanšu kurs man ir šobrīd, tur es arī meitenes motivēju, tas ir kā ar meitenēm, sievietēm. Bet skatās, jo daudz meitenes, un es arī viņām saku skatīties kopā ar savu ģimeni, nu vienalga ir, ko tu dzīvo savam aizsainiecībā kopā. Vai tā ir mamma, piemēram, es nezinu, ar vecākiem ir dzīvo, nu, vai tas ir, nu, vīrs. Vienu vietu sauksim to tā. Jā, nu, viens naudas maks, piemēram, jā. Nu, es tad arī… Par tajiem finanšu kursiem viņām kādreiz nebija iebildumi, jo viņas tur atzina, ka tev ir attiecīga izglītība un… Jā, viņas paši teica, ka viņas ies un… Ka viņām pat tas interesē. Jā, viņām ies, interesē un viņām pašām. Nu jā, nu… Bet tu tā kā tiesāsies vai kaut kāda tev ir bīda baigā palika? Man nav nekāda bīda. Nu, man liekas, ka vienkārši nu, kaut kādai godīgumam ir jābūt un kad nevar tā žurnālisti kā tiešām darīt. Es aizmirsu, kas bija tas trešais fakts, par kuru es runāju. Es atcerējos, laikam, par… Mums ir māsa Amerikā ir kosmētikas kompānija, nu, ražojums sejas maskas, tur krēmas un tā tālāk. Un tad viņa teica, ka
es esot teikusi tajā fēkajā intervijā, kur viņi mums uzorganizēja, kā tajā intervijā es esot teikusi, ka nav ienākuma. Bet es tā neteicu. Es neteicu, ka nav ienākuma. Un, diemžēl, es to pati nu, interviju savu neierakstīju. No šī brīža droši vien ierakstīšu, lai sevi nodrošinātu, nu, tiešām visu zinātu, visu. Šoreiz šitā būs, šito ieraksti, šitā būs online pieeja. Kur tu novedi kameru? Nē, šeit, nu, re, kur ir kameras, tas ir kārtībā. Okay. Bet, nu, tā, nu, ka tajā mirklī. Mēs negraizam. Jā, jo tur ir sagraizīts, nu, tiešām tā, ka, nu, tur, tā teikt, greiza. Un tad teica, un es teicu, ka es tā neesmu nekad teikusi. Un es viņiem, viņi man e-pasta uzrakstīja, vai, nu, tā kā, tu teici, ka nav nekāda ienākuma. Es teicu, ka tā es nekad neesmu teikusi. Es stāstīju tajā mirklī par šo situāciju, ka mēs Amerikā nodibinājām kompāniju, mēs iestājāmies Amazon tādā Accelerator programmā, un mēs domājām, ka tā būs, mēs bijām pirmais brands Amerikā, kurš, pirmais kosmētikas brands Amerikā, kurš tā kā sāks šajā programmā iestājās. Mums bija milzīga reklāma pa Ameriku, kur rakstīja par mums CNBC, es nezinu, Shape, Marie Claire, nu, dažādi izdevumi lieli, un mēs domājām, ka mēs būsim, ne tikai miljonāris ļoti ātri, bet miljardieris, jo tas likās, nu, tāds milzīgs notikums un tiešām tādi ziņu portāli un žurnāli par mums rakst. Mēs domājam, ka, nu, viss mums tur ir viss, bet tā programma nebija tāda, kā mēs bijām cerējuši, par miljardieriem mēs nekļuvām. Un, nu, tā bet ienesīgi tas bija. Jā, viņi pārdodās, tur viss ir kārtībā, bet, nu, mums ir ļoti maza kontrole par to visu, jo tā ir tādā programmā, ka viņi paši visu dara, un mēs nevaram īsti nekādīgi ietekmē ar nekādām reklāmas kampaņām, tādā grā viņi to visu dara. Līdz ar to, nu, mums nebija, neir ļoti interesanti kaut kā šo te kosmētiku tur, nu, mums nav kontrols pār to. Sapratu. Un, jā, un tas bija tas fakts, un tas nebija par to, ka, nu, tur nav nekāda ienākuma. Un viņiem tas e-pastā ir, ka es saku, ne, un tā viņa raidījumā ienāk, kad es esmu teikusi, ka nav nekāda ienākuma. Tā es neteicu, un viņiem ir e-pasts, ka es tā... Pirms gada pie Saulītes intervijā teici, ka jūs arī gribat ienākt latviešu tirgu, notiek kaut kāda reorganizācija, vai kas tur ienācāt? Nu, mēs esam ļoti tūtām, vienkārši ir Eiropā ļoti sarežģīta kosmētiku piereģistrēt. Amerikā nav nepieciešams milzīgs šitāds te dokumentu klāsts uz katru produktu. Mēs viņu gatavojam un, principā, nu, tā kā, es tā ceru, mēs šobrīd ir tas reģistrācijas process, kurš nav tik viegls un ādrs, un es tā ceru, ka mums visu apstiprinās, un tad jau, kad apstiprina, mums ir jau zaļā gaisma, un tur par šipingu viss sarunāts, noliktavs mums Latvijā ir, viss pārējais ir, mums tikai viņus vajag ielikt šipingā un atsūtīt uz Latviju. Tā kā es ļoti ceru, ka tas izdosies. Saprotu, ka tas galvenais produkts ir tāds, ka uzliek tās sejas maskas un ir skaistas, un vīriešiem nav jānobaidās, ka tur iznāk tā kā melnā sejā no vannas istabas sievietes. Jā, tāds mums bija tas sākuma fakts, jo agrāk lidmašīnās, piemēram, lidoja 10 stundas un ir ļoti sauss gaiss, un tad vienmēr lidmašīnā gribējās uzlikt kaut kāds acu pēčus vai uzlikt sejas maskas, un tā bija tā galvenā doma, un tad, lai arī, nu, tā kā publiskā vietā, piemēram, arī uzlikt, nu, vai tas vīriets lai nesabīstās ar kaut kādām zelta puķītēm, ar kaut ko tam līdzīgi. Tāda bija tā galvenā doma. Pēc tam mēs sākām ražot vēl arī dažādas sejas maskas skrubjus smērējamos, un nedaudz no tā kā varētu teikt, pagājām projām vienkārši tādi kvalitatīvi, dabiski, vegāni produkti. Mm-hmm. Labi, bet atgriežoties pie šī raidījuma, a kāds ir sajūtas, ka tu iedod tādu feiko interviju, un pēc tam saprot, ka tas bija čakars, no tā kā... Nu, manuprāt, es nesaprotu, ka, nu, protams, ka viņi, nu, droši vien cerēja, jo mani jau varēja sakontaktēt. Nu, tātad, ja viņiem bija arī mans telefons, nu, nē, tad es nu, viņi teica, ka, nu, caur igauņiem tu atbildi, ja viņiem tu neatbildi, tā viņi kaut ko. Tāpēc caur igauni viņi tā kā nodibināja to interviju. Jā, bet, nu, ja viņi man nav reāli nereiz zvanījuši, un es viņiem nav satiekusi vai nav uzrakstījuši īziņu, ne, nu, vienu reizi vienu ziņu uzrakstīt Instagramā, ja, ko es pēc tam atradu. Nu, tas ir... Tas drīzāk jau ir izdomāts, ka mēs taisam feiko, lai tev nebūtu kaut kāda modrība, jo, ja jā. Runās ar viņiem, tad skaidrs, ka tu jau sapratīsi, ka tev ir kaut kāds. We have spent days and nights looking at whiteboards, waiting for a muse, and writing down numerous recipes for natural teas. Tons of herbs have been perfectly mixed, and every tea bag has been neatly packaged. Boxes of tea packages have been prepared to be sent out to countries all over the world. Nu,
jā, es domāju, ka tas ir tā, jo tiešām nu, piezvanīt, uzjautāt, uzzināt, tas ir, manuprāt, ļoti vienkārši. Viņa bet tā Igaunija intervija arī nekur ne... Nu... Viņa noplūcēja, viņa reāli noplūcēja. Noplūcēja, jā, noplūcēja tā arī pārējā. Tukšo tur nu, it kā jā, bet no otras puses es pat nesaprotu, kāpēc viņiem vajadzēja pieņemt tā interviju. Viņa mani fotografēja, uzrīkoja fotosesiju, viņa teica, ka es būšu uz drukātā žurnāla vāka. Nu tā kā es nesaprotu, priekš kam to fotosesiju, piemēram, organizēt. Es nesaprotu, kāpēc tik milzīgi kaut kādu taisīja tādu pasākumu. Viņi nošāk divas zaķis reizē. Viņi tagad it kā Latvijas birojiem pārdod droši vien. Tās mans fotogrāfs. Viņiem pašiem ir, nu, ā, nebija uz vāka? Nē, laikam nē. Tas bija tikai online. Viņiem tavas kediņas nepatika. Es nezinu. Varbūt. Bet, nu, tā kā man nav skaidrs tas algoritms, kāpēc. Jo nebija arī tā, tajā intervijā nebija tā, ka man kaut ko sāk prasīt, un pēkšņi kaut kāds zemūdens akmens, man visu tā, nu, normāli prasīt, tā intervija bija patīkama. Nebija tā, ka man tagad sāka kaut kāds tur, nu, kaut ko močīt, kaut kas, kas ir slikti, kas tur, tu to izdarīji, tu to izdarīji, nē. Man bija tāda, nu, tā kā normāli patīkama intervija, es gāju projām. Es, godīgi sakot, man tāda intuīcija... Tā bija Igaunijā vai šeit? Latvijā atbrauca žurnālisti šajieni, tur. Visu gan filmēja, gan, man liekas, viņi pat to video arī nekur neizmantoja. Tas viss tika filmēts fotosesiju ar labu fotogrāfu uzrīkot. Bildītes viņiem... dabūja vismaz? Bildītes dabūja, jā. Bet jau kādi jēgana, nu, labi, kā bet, es nesaprotu. Bet, īsti. Klausies, tas, ko es tagad nesaprotu, es redzēju arī kaut kādu tavu to tekstu, vai tas bija tajā pašā filmā vai kā. Kad tu tur neguli naktis, acis izraudātas par šo raidījumu, un tad man liekas, tu esi tāds un šitāds coachings, tādas un šitādas meditācijas, un tu tev nav iekšējā miera pret to visu? Zin kā, tas tāds, es ļoti atklāti dalos, un manuprāt, asaris un īpaši sievietē un emocionālajai sievietē, tas ir normāli. Un būt emocionālai, tas arī ir normāli, un tas ir, tā ir daļa no sevis pieņemšanas. Ja, manuprāt, vīriešiem ir tiem, kuriem saka, raudāt nedrīkst, īsti vīrieši neraud, tad es uzskatu, un tieši arī koučingā, arī, es domāju, ka arī daudz psihologu man piekritīs, ka emocijas ir jālaiž ārā, un ka viņas nu, tā kā nevar apslāpēt. Bet arī kontekstā, kad emocijām ir pamats šai gadījumā, nu... Bet es jau nezināju, kad kāds tur būs pamats. Tā visa doma, kad pašā vairāk, ja tu nezināji. Nu, par ko jā. Tad tu stresoji? Bet paraud, nu, tāpēc, ka tas bija ļoti tā aizvainojoši. Un tā galvenā doma, tad, kad tā pirmā komunikācija bija par to, no kurienes es dabūju naudu, ka, tā kā, ka es pati nepelnu, ka es tā kā, ka mani uztur. Un ka es īstenībā un arī neko... kas tur būtu slikts? Nu, principā arī, skaist, bet... Skaist seksīga sieviete, kāpēc viņa neuzturēt? Nu, arī fakts, vai ne? Bet tas vienkārši ir ļoti aizvainojuši, jo es patiešām ļoti daudz strādāju, un es strādāju, un nu, vienmēr man ir bijis tas, es nezinu, no 15 gadiem, vai nu, ātrāk, principā, es esmu vienmēr strādājis, un kad tu smagi strādā, un tiešām pelni naudu, un centies, un dari, un strādā, un tad, kad, zini, tā pasaka tā nievājoši, ja, nu, kur tu to naudu dabūji, ja, vai, zini, kā, nu... Tā tonalitāte tiešām bija nepatīkama. Nu, tādu bišķi tā kā ņirgāšanās robežu. Ņirgāšanās robežu, protams, nē, nu, piemēram, arī par to pašu bingo. Protams, ka tas bingo, tas es arī nesaku, ka es to esmu izgudrojis. Un vispār, bingo tā ir spēle, kura ir zināma, es nezinu, simtiem gadu. Okay. Tur bija stāsts drīzāk par pašu tabuliņas dizainu, kurš bija viens pret viens. Tā kā. Nebija viens pret viens. 100%. Man ir, vienā man ir... kvadrātiņa bija tas pats rozā, tie pašas tāds pašas rūtiņas. Rozā ir meitenes, bingo, ir vienmēr ir rūtiņas, un ka tur ir kaut kāds smugs bildītis pielikts. Bet ne, nu, saturs, tas ir principā, protams, ka tu vari saprast nu, par sevis mīlestību, ko tur izdarīt. Uzvilkt kleitu, uztaisīt meditāciju, uztaisīt foršu filmu, uztaisīt garšīgāko tēju, noskatīties savu mīļāko filmu. Tā kā tas saturs, tā kā, nu, tev nav tā kā miljons visādas lietas. Un, protams, ka kaut kādas lietas sakrīt arī ar citiem, tā teikt, tiem bingo. Un, protams, ka tā ir kaut kāda praksa, kura nu, tiek pielietot un izmanto, es nezinu, arī citi kouči, piemēram. Bet, nē, dizainu un to tekstu es domāju pati, un dizaineri man taisīja to dizainu. Tā kā viņš nav viens pret viens nokupēts, bet, ja mēs runājam, pieņemsim, par psiholoģijas kaut kādām praksēm, vai tad psihologi tagad atnāk un izdomā, es izdomāju šo tagad praksi, tā ir manā autora praksa, es esmu vienīgais. Pārsvarā visi psihologi, visi kauči strādā pēc kaut kādām vadlīnijām, pēc kaut kādiem jau uzdevumiem, praksēm, tādām kaut kādām jau iestrādes lietām, kaut kādiem pamata noteikumiem. Te varētu, tā kā, ja iebilst,
ka viņi strādā ar konkrēto cilvēku, konkrēti tā kā, bet tavā gadījumā es saprotu tie iebildumi arī, teiksim, savāds no dažādiem kursiem, samontē pa savam un pārdot kā savējo, kā video ierakstu. Un kad kaut kādā ziņā arī autortiesības tur pārkāpjās, ja es paņemu džemperīti ar mani un piešķiju Calvin Klein rokas un uzdod pa savējo. Bet nekādā gadījumā tas nav. Tas viss ir tas, ko es uzskatu dodu no sevis, mana pieredze, manas zināšanas, kā man šķiet kopā ar to, ko es esmu mācījusies savos coaching kursos. Un tās ir prakses, kuras tālāk nodod coachiem, ar kuriem viņi strādā tālāk. Tās ir kaut kādas prakses, ar kurām var. Tur nav nekas tāds. Un tas nav ne no kā, nekad, neviens mans kurs, neviena mana lekcija nav ne no viena nokopēta. Nav copy-paste. Nekad. Neviena lekcija, nekas, neko, nekad, neviens nevarētu neko atrast. Nē, viņi arī to neteica, jo to, nu, viņi nav redzējuši, viņi nav atraduši, un tas nav, nu, tā nav. Viņi ir skatrot to tabuliņu. Jā, bet, nu, tas ir ļoti, ļoti, nu, tāda... elementāra kaut kāda lieta, es nezinu, arī ļoti daudz, pieņemsim, psihologi, terapisti liek rakstīt, pieņemsim, emociju dienas grāmatas. Nu, ja tu atradīsi, uzgūglēsi emociju dienas grāmatu internetā, nu, tu atradīsi simtsādus, tas nav nekas no jauna izgudrots, un tāpat arī tas nav. Arī kaut kādas vēlmi kartas, tas arī nav, tas jau sen protams. Visiem pieejams. Jā, līdz ar to, un sakombinēt kopā to, ko es esmu mācījusies, apguvus, un no ar savu pieredzi, un nu, tur ir tā. Un, jā, un ierakstītas lekcijas, bet ierakstītas lekcijas, piemēram, es uzskatu, ka tas ir efektīvāk, jo ne visi, piemēram, var sestdienā 11. būt tajā Zoomā un tajā piedalīties tajā sarunā. Cits var skatīties agri no rīta braucot uz darbu, citam ir vēl vakarā, citam ir vēl kāds laiks. Līdz ar to tie laika ir dažādi un ierakstītas lekcijas, manuprāt, tas ir efektīvākais. Un jā, tajā kursā man nebija nevienas arī tur Zoom. Nu, tu viņš individuāli tur nevien nerunājies. Nē, mums ir vai čats. Vai par papildu samaksu tagā var? Vispār vēr coaching arī sesijas, bet onlainā tas ir kurss, kurā pēc tam ir čats, kurā arī meitenes viena ar otru dalās. Viņas dalās katru dienu pēc uzdevuma izpildīšanas, tad kāds viņam bija sajūtas, ko viņas domā, var jautāt padomus. Tu to visu lasi? Jā, protams. Jā, protams. Ja tev tu saki 3000 meitenes, kur tad tu vari to visu izskot? Jā, nu, katrā kursā piedalās kaut kāds konkrēts skaits, mēs jau šobrīd finanšu kursām ir 170 meitenes, tajā kursā cik man liekas bija kaut kāds 9. Kurs piedot par viņš maksāja, centrāļu. Manuprāt, šobrīd bija 159, 149 eiro, bet tas ir, nu, tāds pirmais, tā teikt, testa režīms, tā teikt. Klausies. Jā, ļoti daudz informācijas, un viņš būs ļoti daudz dārgāks. Piedod, kāpēc es tā papildus interesējos, ja es uztaisu, teiksim, vīriešiem kaut kādu kursu. Un teiksim, man Jack operatori katrs, teiksim, samaksā par 200 par to kursu internetā. Par to ir jāmaksā nodokļi vai nav jāmaksā? Protams, ka ir. Ir, jā. Jā. Nu jā, viņš tāpat oficiāli kontā ienāk un viss man ir, kaut jā, kā uzrādās. Man ir SIA agrāk, es biju kā, vai nu kā pašnodarbinātā, vai arī agrāk bija, tad, kad es tikko sāku, manuprāt, uzreiz sāku, manuprāt, vai tā nebija patentu maksa vai kaut kas tāds, vai nu, ar Instagramu reklāmām un ar Instagramu to es strādāju agrāk uz patentu maksājumu un tad vēlāk. Tādā gadījumā ir, cik, teiksim, procenti ir jāmaksā nodokļos? Nu, teiksim, no 200, cik man būtu nodokļos jāsmaksā? Nu, tas ir atkarīgs, vai ir PVN maksātājs vai nav PVN maksātājs, ja ir, tad ir jānomaksā PVNs, un tad ir atkarīgs, kur tā naudiņa aiziet, vai viņa aiziet izmaksā kā dividendes, tad ir jāmaksā kapitāla pieauguma nodoklis 20%, vai viņš aiziet tālāk kompānijas izaugsmē, teiksim. Tā, neko nesvirtu, bet labi. Turpinu. Klausiet. Latvijā nodokļi ir liela, jā. Labi. A tev tā kā nav zem Latvijas firma šī reģistra? Ir. Viņas jau kaut ko tur par offshore runā. Kas ir likumīgi? Nē, man ir arī kompānija Dubajā nodibināta, bet principā tā ir sociālo mediju marketinga kompānija. Tas ir kaut kas cits. Okay. We have been working hard to create our own recipes of tea for every taste and every occasion. Apsara. Don't hurry. Enjoy.
bet tu, nu labi, tu biji baigi sagrenģējusies gaidot to raidījumu, bet kad tu noskatījies, to, man liekas, jau varēja tikai papriecoties. Nē, es biju sagatavojusi arī, nu, emocionāli meitene, nu, es man patīk savas emocijas arī izraudāt, jā. Nu, tā kā es biju sagatavojusi lakatiņus, vīna glāzi un tu pilnīgi tieši uz pirmizrādi gaidīji. Es biju uz pirmizrādi, tieši biju atlidojusi tajā dienā, man, es pat uzreiz nenoskatījos, kāds trīs dienas vēlāk noskatījos, jo es biju tieši arī ārzemēs tur filmēšanā. Es atbraucu uz Latviju un tad es, jā, tagad, nu, viss sagatavojos, es tūlīt skatīšos. Nu, man nekāpēc lakatiņa ne tā vīna glāze nebija, nu, smējos. Nē, nu, gan jau, ka to vīna glāzes iedzēra, bet, nu, tā kā es prieka vairāk, es tur skatījos, smējos. Tu biji gatavs mums... kaut kādām jā, skarbākām lietām. Jā, nu, vislielākais kauns, protams, man bija par tām kļūdām pārreizrakstības, kas man tur bija. Bet es par to domāju, tā kā, nu, kas tā ir mācība, man ir kārtīgāk, ir viss jāizdara, jāizanalizē, jāskatās kursus iepriekš. Un, piemēram, šajā finanšu kursā man arī, man ir meitene, kura koriģē, tagad esmu paņēmusi arī, nu, tā kā korektori, kura visu to tekstu koriģē, bet pirmajās lekcijās viņi nepaspēja viņām iziet cauri. Nu, man viss ir dzīvē tā ļoti, varbūt arī pats mana runasēda var redzēt, jā, ka viss notiek impulsija. Nu, es visu sagatavoju, tagad jāfilmē tās lekcijas, jādara, jātaisa prezentācijas un viss man notiek impulsija. Un jā, nu, uz nākamo reizi, nākamais, tāpēc ir šis te arī finanšu kurss. Pirmais ir tāda testa versija, teiksim, par daudz lētāku cenu. Pēc tam nākamais, ka tur jau būs ielikts vēl lielāks darbs, lai visu izkoriģētu, lai nebūtu kļūdas, atsaugsmes no meitēm, es nepārtrauktu prasu. Viņas pilda gan anketiņas, gan nu, viņām arī tad prasu pastāstiet, pasakiet, kas patika, kas nepatika. Tagad meitenes saka, pārāk intensīvi, nevar tikt līdzi. Nākamajā reizē tad būs tas kurss varbūt lēnāks, lekcijas sadalītas pa vairāk nedēļām. Un tā kā nu, es arī mācos un attīstos. Bet tas kurss, tad bija tieši valentīndienas, tas bija pirms valentīndienas, un es sēdēju un vienā dienā man uznāca šis impulses dzīvē arī. Nu, es esmu tāda impulsija, un man atnāk impulses, daudz nedomāju par to. Neanalizēju, nerakstu uz lapiņas tur plusus un mīnusus. Ja es šis sajūtu, ja man intuīcija saka, ka man ir tas jātais, tad ir jātais. Un tad bija tieši, tas bija pirms valentīndienas februārī, un es sapratu, ka viss notiek, ka pirms valdīndienas par mīlestību, par pārīšiem, par tagad par to, kur visi pārīši dosies, kas tur ir par mīlestību un tā. Bet es tādu sēdēju vienā dienā un es domāju, bet svarīgākā mīlestība taču ir dzīvē ir pret sevi. Ja tu nemīli sevi, tad tu nevari mīlēt arī kvalitatīvi citus, un tad arī citi tevi nemīlēs. Tāpēc es domāju, ka jāuztais tāds kurss, bet tas jau bija tieši tikko pirms valdīndienas. Tad es sapratu, ka nu, tā kā es nevaru viņu organizēt martā vai aprīlī, kad es sēdēšu un tagad varēšu kārtīgi izdomāt. Tāpēc es sēdēju vairākas dienas tā kā no vietas un dienu nakti drukāju to visu. Rakstīju, ierakstīju lekcijas un tas viss man aizgāja ļoti lielā ātrumā. Tāpēc tur bija tās kļūdas un man nebija laiks. Nu, tad es vēl nebija atradusi ne meiteni, kas taisa korektūras tekstā, neko. Un es drukāju, taisēju, ierakstīju un jā, tas bija lielā steigā. Bet vai es tagad kaut ko mainītu tajā? Nē. Tāpēc, ka es tad darīju ar tām zināšanām spējām, kas man bija, un man nebija spējas tagad ātri vēl atrast to koriģētāju, nosūtīt viņai. Un meitenes, tā ieguva vērtīgu informāciju, un tiešām meitenes pēc tam atsauksmes ir tik daudz labas atsauksmes, cik daudz tas ir devis, un cik daudz ir palīdzējis, un tāpēc vai es tagad to kursu pieņemsim nebūtu vispār taisījusi, nu tā nebūtu, nē. Nu, man mācība ir tāda, ka man vajag lielāku komandu, man vajag vairāk cilvēkus, kuri man palīdz to visu izkariģēt, izdarīt un padarīt to kvalitatīvāku, bet to es varu tikai uz nākotni mācoties no savām kļūdām. Jā, bet tu tagad tā kā oficiāli esi karmas latvieti, ja? Tad tas tā kā neapsīcina, tev viss šis turpināsies un nē, man tas viņi tieši, neaplauz tevi, bet tieši otrādāk. Tieši otrādāk. Jo tajā mirklī man atnāca ļoti daudz sākotāju. Man skatījuma Instagramā story bija par vairākiem tūkstošiem lielāk katru dienu. Tad bija reklāmas raidījums. Tas bija reklāmas raidījums, tā kā vēl paldies viņiem. Nu, es, protams, uz stresoju sākumā uztraucu, bet tad es saprotu, ka man nāk šeit cilvēku. Man tas ir, un man tiešām raksta cilvēki. Forši, es uzzināju par tevi no karmas latviešiem. Tu taisi foršas kursus. Man tas uzrunāja. Es saprotu, ka ļoti daudz cilvēku, kuriem tas neuzrunās. Un kuri teiks, nē, tas nav priekš manis. Man tas neinteresē. Un viņi arī neatnāks. Viņi aizies kaut kur citur atradīs, kas viņiem interesē. Varbūt viņiem vispār neinteresē pašizaugsme. Viņi uzskata arī, ka psihologi, terapēti, viss pārējais, ka tas ir galīgi garām, ka pašam jātiek galā. Jā. Un īstu veču un arī īstu vecins arī neraud. Tā ir, un tas ir okei. Okay. Katram ir savs, bet citas meitenes, kuras skatās, viņas, o jā, man tāds kurss noderētu. Un ļoti daudz svešām cilvēku atnāca, un ko es uzreiz izdarīju, uzšau gaisā. Es izdomāju, ka tagad man būs Dieviešu akadēmija, jo es dažādas kursus pasniedzu. Uzrāvu gaisā vienas naktas laikā ar web dizaineriem uztaisīju mājaslapu, kurā var pieteikties uz nākamajiem kursiem, saņemt atlaidi.
Tas jau tu tagad teikti, ka jau Dieviešu akadēmijā tā kā var iet, ja? Jā, tagad viss tagad ir Dieviešu akadēmija. Un diplomu arī dabū pēc plans, tā? Plans, diplomu nākotnē. Par kursu pabeigšanu, par kursu pabeigšanas, jo nevar garantēt, kas ir kā. Bet tā kā es to izmantoju, jā, tajā dienā, kad es to uzzināju par audājumu, tas likās tā ļoti aizvainojuši. Tiešām es strādāju ar visām meditācijām un koučingiem. Tev tā kā, nu, ir lietas, kur ir muļķīgi tērēt emocijas un ir kur ok emocijas. Nu, droši vien tas kaut kur aizskāra dziļi to, ka es visu mūžu cenšos kaut kā izsisties, tiešām darīt, strādāt pati, visu izdarīt. Un, ka man saka, tā kā, ka, nu, tā kā, tu tiku tā neko neesi izdarījusi un ka tu, es atvainu, es nezinu, ko tur dari un kā tu tur to naudu dabūji, ja, tev uztur un tā, un ka tu neesi pati. Par to mēs vēl parunās. Bet klausies ir šitajā kontekstā. Tā kā vajadzētu vēl žinu. Jā. Man likās arī smieklīgi, viena psihoterapeita Latvijā, kura uzskata sevi par vienu no labākajām psihoterapeitēm, tikko startēja vēlēšanās un netika iekšā Saeimā. Un klāstīja, cik ļoti viņi ir saņēmusi kaut kādus sliktus komentārus kaut kur presē, un ka tas viņu novedas līdz asarām. Un tad man liekas, ja tu skaities labs psihoterapeits, un tu netiec galā pat ar kaut kādiem sviesta komentāriem, nu, come on, tad kurā brīdī man tev maksāt naudu, lai... Bet, nu, es nevaru garantēt un nevaru teikt, es nezinu, par ko ir runa, es arī, nu, noteikti tā cilvēka neesmu bijusi, bet, nu, katram ir kaut kāds šis ceļš un savu pieredze, bet, nu, vispār par terapeitiem man bija arī tāda atsauksme par šo te kursu, ka arī, nu, pieņemsim, meitene, viņai bija tiešām depresija, viņai bija slikti, un viņai aizgāja pie valsts apmaksātiem, jo viņai tur bija, nu, lielas problēmas tiešām dzīvē, un viņai, un arī finansiāli nebija viņai iespējas atļauties maksāt ļoti daudz tur par terapeitiem, un viņa aizgāja pie valsts apmaksāta terapeita. Viņa aizgāja pie viena, nu, jo terapeits arī maksā droši no 40 līdz 60 eiro par vienu sesiju. Aizgāja pie valsts terapeita, un viņa saka, ka tas terapeits viņai, nu, vēl vairāk tā kā ir, nu, iedzeris. Jā, jo viņa kaut ko saka, stāsta, sūdās, un viņa tāda, nu jā, viss ir slikti. Saka, nu jā, es zinu, ka viss ir slikti, tāpēc jau te es esmu, tu palīdzēsi man vai nē, pateiks, kas ir jādara vai nē. Aizgāju pie otra valsts apmaksāta terapeita. Tieši tas pats. Un tāpēc vai mēs varam atrast kādu tiešām psihologu, psihoterapeitu, kurš palīdzēs visiem? Nē. Tāpēc jāiet, jāmēģina un jāmeklē, kas katram var palīdzēt. Un redz, kā arī atsaugsmi, ka kāds psihoterapeits, psihologs var ievest dziļākā depresijā nekā. Un man bijusim personīgi arī ir bijusi depresija, un kad kādā brīdī es gāju pie psihiatra jau, kad tā kā zāles jau vajadzēja. Netiki pati galā. Es netiku pati galā, un tad arī, nē, es netiku pati galā, un es arī par depresiju. Nu, pirmkārt, tas bija tas tāds ļoti liels motivators man, kurš mani motivēja pēc tam uz tādu, nu, personības izaugsmu, uz garīgu izaugsmu, uz attīstību, iet mācīties, meklēt, kas man varētu palīdzēt, kā uzlabot, kā tik galā ar emocijām. Jo, nu, ļoti daudz, es domāju, meitenes piekritīs, ir šīs tā emocijas, kuras uznāk un nevar tik galā. Nu, vienalga varbūt arī te terapeitai, nu, viņa nekad nav pieredus ar kaut kādām, viņai viss dzīvē, viss ir skaisti rožaina, mierīga, viņa ir mierīga un pēkšņi sāk lasīt kaut kādus komentārus, ja, un katrs, nu, tu esi veicis, es domāju, tev tur raksta, ja kādus komentārus, tu par to pasmies. Nē. Nē, ir kādreiz bijis kaut kas. Tā ir pašdisciplīna, tu eji cauri tiem visiem komentāriem. Un ja tu kādā brīdī tā kā noreaģēji un zaudēji iekšējo mieru, un tu uzvelk škrabe vai tu duraks, ja? Tas nozīmē, ka tu zaudēji to spēli. Man tā ir tāda spēle, es tā kā lāsu, un ja man paliek līdz pašam galam iekšējais miers, tad es tā kā šo spēli vinnējis. Jā, nu super, super. Trenējos uz tos 100 gadus. Jā. Olibet piedāvā. Pievienojies Olibet tagad un saņem dāsnāko iepazīšanās bonusu savām sporta likmēm 75 eiro vērtībā. Ienāc olibet.lv un uzzini vairāk! Bet es jau arī esmu jau es esmu, teiksim, tā trenēta, jo pirmie kaut kādi raksti, kad par mani bija, kad es nonācu kaut kādās dzeltnējās lapās un kad viņi rakstīja kaut kādas muļķības, nu tad nu, īpaši tad man bija kaut kādi 17-18 gadi. Es nezinu, es neatceros, ko... 17 saistībā ar tiem misu konkursiem. Nu, tad bija jau jā, kad tur jau aizdevs kādu pasākumu, tev tur tad, ieliek tev tur kaut kādā žurnālā, kur ar ko tu tur esi redzēta vai kas tur notiek, vai atkal tev tur, es nezinu, tur kaut kāds tāds, nu, ieliek kaut kādā portālā, un tad apakšā ir
komentāri. Un tad tie komentāri var būt dažādi. Tie zem tā viena raksta, piemēram, var būt komentāri. Ārprāt, cik viņa ir rasna, tāda rasna pakaļ. Nu, cik briesmīgi, tādi viņa nevarētu rādīt. Tādas komentāri nekad bijuši. Ir bijuši. Dalādna. Bet, protams, rasna tur nezinu kāda tur, ja? Un zem tā paša raksta varbūt komentārs, ne, viņa ir pārāk tieva, kaulis piešās ārā, kas tās par ribām nesmagi, fuj, ja? Ja, cik cilvēki tik iedod. Bet tur jau tā lieta, bet tikai pirmo reizi. Tāpēc par to stresot, muļķīgi. Jā, nu, bet es esmu uzaudzējis jau uz tādu izturību, tā teiksim, bet droši vien, nu, šajā manā gadījumā, es domāju, ka tas, kad ir, nu, iespējams, ka arī, protams, ka viss kaut kas dzīvē varbūt cits, kad sakrājās ļoti daudz es kaut kas jādara, darbi vēl nezinu kas, un kad sakrājās arī tāds emocionālais stāvoklis, un tam visam vēl pa virsu uzmet to, ka tagad būs kaut kāda pētnieciskā žurnālista, kura tagad ķidās mani, nu, tas nav patīkami, nu, jā. Tā ir reklāma tev. Bet es jau to nezināju. Nu, no, nozīmē, es jau to nezināju. Redzi, ka tieši tevi no tā visi izcēla, tas nozīmē, ka viņi uzskata, ka tu esi tur ietekmīgākā, un nu, tas tikai patīkami, tas tā kā... Protams, ka es tagad skatos atpakaļ, tad es redzu, un, ja tiešām par mani runā, ja mani ķidā un skatās, tad es kaut ko es izdarīšu, ja tu neko nedari, tad es tevi arī neskatās. Nu, lūk! Kā tur suņi un karavāne iet nu, tā? Jā, nu redzi. Jā. Bet tagad tev vairs nav vajadzīgs psihoterapeits pēdējos gados. Nē, es ik pa laikam, ja man ir kaut kādas, es runāju, tad, jā, es tāpat runāju, man ir kouču, un es ik pa laikam, tad, ja man sakrājas kaut kādas emocijas, piemēram, kad es nevaru sevi izsprast, kāpēc man es rīkojos tā un ir savādāk, vai kaut kas man dzīvē atkārtojās, es meklēju konsultāciju. Ko tad būtu NT kursi un kouču? Nē, es uzskatu, nu, ok, tev varbūt, ka nē, bet, jo tev arī nav, kur rakt, un varbūt tu negribi rakt, bet, piemēram, es gribu ļoti dziļi sevi rakt, es gribu rakt un uzlabot sevi un tā, un līdz ar to tikko man ir kaut kas tāds, ka es sevi neizprotu, tad es meklēju kādu, kas man no malas tad pasaka, kur un kā, kur rakt un ko darīt. Tu uzticies. Nav jau jāuzticās ja tā, jau ka tev kāds zināt, pasaka. Kas tev iekšā kādu procesu jā, bet labs labāk terapēts, par tevi. Jā, bet labs terapēts un labs kaučiš, viņš jau to neteiks. Ir tā un tā. Viņš tev paprasīs jautājumus un pavērsīs to tā, lai tu pati sāredzi. Viņi pārsrājo jautā tā, jā, nu, Platona dialogu formā viņi novedīs pie tās patiesības, kuru viņi grib, no, lai tu pie kuras nonāc. Viņi jau tā kā nojauš pie kādas patiesības tev vajadzētu nonākt, un tu izkaifo to procesu, un it kā, jā, es pati sapratu. Normāls jā. Arī biznesa apčikarējums. Es tā nedomāju. Kas zina tādu slavenu, viņam arī daudz grāmatu un arī romančiku psihoterapijas, ir viens Jaloms, varbūt esi dzirdējis. Un man tas likās tik smieklīgi, ka viņš kaut kādos 70 pāri gados aizbrauc kaut kur tur, nevar tagad precīzi pateikt, Austrijā vai Vācijā, no Amerikas vai no kurienes, nav svarīgi. Izsakot, un viņam pēkšņi kaut kādi kreņķi, un viņš uzreiz skatās, kas šajā teritorijā ir labākais psihoanalītiķis. Un tur, laikam, vēl bija Frankls, un tad viņš viņam zvana, un viņš pie viņa nāk, lai viņam vajag palīdzību. Veci, tu esi visas metodes zini, tu esi viss guru tajā procesā, un tev vajag, un viņš pie viņa aiziet, un tas, protams, viņam stāsta par savām grāmatiņām, jo viņš saprot, ka šis arī beigais lielums, un tā izrādījās tas otrs, tikai viss izstāstīt tas Franklis par sevi, bet viņš tā neko nedabūja. Jā, bet kāpēc bet tādā levelā vajag... Tas, mēs nekad nevaram zināt. Kā var netikt galā? Es nekad neesmu sapratu. Bet tas nav tā, ka varbūt netiec galā. Tu vienkārši, es jau piņasim arī varētu, man kaut kādas emocijas, kaut ko es nesaprotu, kāpēc es daru tā vai savādāk, kāpēc tā domāju, es to varētu ignorēt. Par nāk draudzinu. Man ir, starp citu, ļoti labas arī draudzenes, protams, ir draudzenes arī kouči un tādas, kuras arī sevi ir roku un strādā ar sevi, bet ko es varētu darīt? Es varētu tajā mirklī teikt, nē, es tur neskatīšos, tur ir, nu, tur nav forši jo personības izaugsmes, tāds ceļš sevi iekšā, sevi analizēt un savus tos tarikānus un savus tās nezāles ravēt, tas nav patīkams process. Tad lietoju bišķiņ skarbāku vārdu viestabas sarunās, kuras man brīžiem likās jautri, jūs runāt. Ravēt ārā tos sūdus, kas tevi ir. Nu, kā tu, piemēram, sūdi ir tevi? Nu, piemēram, pēc. Es gribēju uzreiz saprast, kas tas ir, kas ir jāizravē. Šobrīd man vēl joprojām droši vien ir tas, ka es gribu ļoti daudz panākt un izdarīt. Nu, tas ko es gribu mācīties. Tas ir tarakāns. Tas ir, tā ir bizmārīte. Tas ir pozitīvs. Jā, bet to es varētu darīt savādāk. Tas ir mans tāds šobrīd mērķis, tā sazemēties, palielināties un tā vairāk tā
tā lēnāk iet pa dzīvi, nevajag pārtraukt skriet. Tam tev ir meditācijas, sazemējies, jā, tu taču esi apgūvusi meditācijas. Jā, jā, tāpēc es arī to daru. Klausies, bet vēl kas viens man mulsina, tā kā es tomēr paskatījos tos intervijus. Meditācija, tas tomēr man vienmēr saistās kaut kādu tādu garīgo praksi. Un tad man acis atceļās stāvus par meditācijām uz piķi. Nē, bet ļoti ko daudz. Ko tu arī lietu, nu, kā normālu jā. Lietu, ka tas tā darbojās, tas ir nopietni. Jā, nopietni. Bet arī ļoti daudz garīgie skolotāji, pieņemsim, to arī saka, ka nauda tā ir dieva enerģija. Tā ir feikie skolotāji. Nē, es tā neteiktu. Tipo Robins un šitie. Nē. Kāpēc kuri paši taisa naudu no tā, ka skaidrs tieši tāpat kā tā jaunā ģenerācija tām sektām mācītājiem, kuriem, nu, neprasi dievam štuku, prasi limonu, un viss darbosies. Nē, bet es nerunāju to, ka tagad tu prasi kaut kādas pārmērīgas summas, kuras tev nav vajadzīgas. Bet tev tur vajadzīgs, tev, piemēram... Kur, pie kuras summas nav vajadzīgas? Jā, paskaidro bet kam tu to štuku? Gribi? Tu gribi to, lai tagad visiem parādītu, es nezinu, cik tos krucus nopirktu, 5 Lamborghini, vai tu gribi... Pietiks ar vienu. Lai... Nu, jā, bet, piemēram, ja to naudu gribi arī, es, piemēram, gribu pelnīt vairāk un vairāk, lai es varētu nodrošināt gan savai nākotnes ģimenei labāko arī dzīvi, izglītību, drošību un tā tālāk, tas ir pirmais. Un otrkārt, tas arī var palīdzēt daudziem cilvēkiem vairāk. Un var vairāk nodarboties ar to vairāk naudas, jo lielāku tu, nu, to pašu procentu, bet tā ir lielāka summa, kuru tu vari atdot un palīdzēt. Nauda ir kaut kas slikts, bet pastāsti, kā darbojas process, kā tu meditē uz naudu, piemēram. Kā tas ir reāli praksē izpaužās? Es tagad sēžu lotus pozā un skatos uz kaut kādu koferīti ar piķi ar dolāriem. Nē, man ir tieši arī, es uzskatu, ka tā pirmkārt vispār meditē. Un vispār, lai, nu, tā kā principā meditācijā vajadzētu izrubīt vispār domas, ja? Nu, Deivids Linčs uz obrazu tur var... Ir dažādas meditācijas formas. Ir tāda pasīvā meditācija, ka tu centies tā kā nomierināt savu prātu un nedomāt ne par ko. Jā, bet tā kā īstā, domā, ja? Nu, tas budismā. Nu, kāpēc viss ir īstais. Bet, protams, ka tās pasīvā meditācija tā tev palīdz nomierināt prātu un arī, piemēram, fokusēties labāk ikdienā, lai prāts ir mierīgāks, lai tu vari skaidrāk visu redzēt, piemēram, mums ir tāda arī redze, vai ne? Tu vari uz kaut ko konkrēti skatīties, vai tev ir tā kā paplašināta redze, ka tu redzi visu, kas ir apkārt. No, bet ļoti daudz cilvēku skrien pa pasauli vienkārši neko neredzot apkārt. Līdz ar to, nu, ja mēs mācāmies arī meditēt, vai nu mēs arī varam kļūt, varam koncentrēties labāk, gan arī redzēt visu, kas mums apkārt pasaulē notiek. Tas ir viens meditācija veids, nu, mēs varam nomierināties un tā tālāk savu prātu attīstīt. Bet otrs meditācija veids, tā ir aktīvā meditācija, un piemēram arī ļoti daudz cilvēki, daudz to atpazīst, kad iet gulēt, aizsēst acis, jo gandrīz aizmirst tādā pusmiegā, un pēkšņi tā kāda ideja man parādījās. Es zinu, kā atrisināt to problēmu, ņem blociņu vai pieraksta vai vienkārši kaut ko izdomā. Nav tāda, ka tā bijis? Nē, ir okay, bet kāds tam sakars ar meditāciju? Tāds sakars, ka prāts... Tā ir prāta darbība vienkārši. Jā, tā ir prāta darbība, bet smadzenēs ir viļņi. Un šie te viļņi, kad mēs aktīvi domājam, un kad mēs pieņemsim guļam, ir dažādi šie te smadzeņu viļņi. Un pirms iemikšanas mums smadzenes iet tādos teta viļņos, kas ir vienāds ar to, kad mēs meditējam. Kad mēs meditējam, kad mēs nokļūstam meditīvā stāvoklī, tie ir tie paši teta viļņi, kuri ir pirms aizmigšanas. Un tas ir vislabākais mirklis, kad mēs varam risināt kaut kādas problēmas. Un, nu, smadzeņu viļņi mums strādā dažādi piemēram, kad mums ir kaut kas jādara, jāfokusējās, vai kad mēs tā kā par kaut ko sapņojam, mūsu viļņi šie smadzeņi palielinās. Un tieši tāpēc viņi palielinās tad, kad mēs pirms miegajam gulēt, un tas ir vislabākais laiks, kad var atrisināt problēmas, izdomāt kaut ko, un tieši tāpat ir arī meditācija. Līdz ar to ir arī šīs aktīvās meditācijas, kad tu meditē, un vai nu tu vari arī atrast kādu problēmas risinājumu. Tas var būt biznesā, tas var būt personīgajā dzīvē un tā tālāk. Un līdz ar to arī meditējot, piemēram, uz kaut kādu, ko tu vēlies dzīvē, vai atrisināt kaut kādu problēmu, vai arī, piemēram, tu iedomājies, tagad man ir tāda meditācija, kur tu iedomājies tagad, ka pie tevis nāk visas tās lietas, ko tu gribi. Bet tas jau nav tikai tā, ka tagad tu sēdi un tagad tu iedomājies, ka tagad tev atbrauc uz Lamborghini un ka tas tā notiks. Bet jo par vairāku tu, jo tu vairāk, nu, piemēram, labi, no Lamborghini, un tiešām tu gribi to Lamborghini, es piemēram, vienā mirklī arī ļoti gribēju Lamborghini, par to domājies, arī dabūju izbraukt un sapratu, nu, bet tiešām tas ir tas, uz ko es tagad mērķiešu un iešu, priekš kam man tas ir vajadzīgs. Meditēt uz Lamborghini tu pārstāji pēc šī gadījuma, kad izbrauci.
Es vienkārši sapratu, ka priekš kam tas ir vajadzīgs, ko tas manā dzīvē mainīs. Un varbūt man ir citas prioritātes un citas lietas, kuras man vairāk ir svarīgākas tajā mirklī. Un citas lietas, ko es gribu sasniegt. Un... Nu, labi, pastāsti man, ka nu, es gribu limonu. Kā man tagad aktīvā meditācijā uz to limonu, tagad redz operatoriem man noderēs. Kā mēs tagad tiekam pie tā limona, kā ir aktīvā meditācija? Reāli, kā tas darbojās? Man ir jāredz tas limons, jāsēž lotus pozā un jāskatās. Bet es neuzskatu, ka tas tā strādā. Es neuzskatu, ka mēs tagad sēdēsim. Tāpēc, ka ir jāstrādā, pirmkārt ir jāsaprot, un tad tas arī ir manos kursos vairākos, piemēram, tas, kad ir jāsaprot, ko tu patiešām gribi. Vai tiešām tas ir tas, vai tu tiešām gribi miljonu? Okay, tiešām labi, saprot, tiešām gribi. Kāpēc tu to gribi? Ir jāsaprot dziļi iemesli motivāciju. Tas tagad tas Ošo, man liekas, to lietoju. Kāpēc tu gribi miljonu? Lai gulēt uz dīvēnu un neko nedarīt. Jā, jā. Bet tu jau guli uz dīvēnu un neko nedarīt. Tā ir viena no manām mīļākajām anekdotēm, ko es arī stāstu, ka tur tikai nedaudz savādāk. Es nebija dzirdējis, ka to Ošo bija teicis, bet kad viens biznesmenis tagad aizbrauc uz kaut kādu tur kubu vai es kaut kurieni un tur saka zvejniekam, nu kā tu varētu nopirkt taču vēl vienu laivu, ko tu guli te tagad zem tās palmas un tur pīpē, ja? Tu varētu tagad strādāt, iet vairāk jūrā, nopelnīt vēl vienu, tagad to vēl vienai laivai iet un tagad pelnīt vairāk un ar divām laivām ar trīs laivām braukt. Un tā, un taču, nu, biznes, zin kā biznesmenis, savu biznesu domāšanu uzreiz rādas, kā varētu baigo biznesu uztaisīt. Viņš saka, bet priekš kam man to? Nu kā, nu tad tu varētu sēdēt zem tās palmas un neko nedarīt. Viņš saka, bet es jau tāpat to daru. Kāpēc man ir vajadzīgs jā, vēl kāds laiks, viss tas čakars un viss pārējais. Labi, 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 bet tev kā var, kā, kas jā, jādara? Jā, bet pirmkārt ir jāsaprot, ko tu gribi un kāpēc tu Limonu. Gribi. Bet kāpēc tu viņu gribi? Tā, lai es varu lasīt grāmatiņus un neko nedarīt. Nu, tu jau tāpat neko nedarīt. Nē, es daru. Nē, nu dari, dari, dari. Es kaut ko rosīties. Jā. Nu, bet tālāk, kāpēc tu gribi, ko tu ar to naudu izdarīsi? Man tas ir skaidrs pilnīgi. Nu, ļoti labi. Tad tev ir, jo lielākajai daļai cilvēki nav skaidrs. Viņi iedomās, ok, es tad gribētu tādu naudu summu, bet viņi nezin priekš kam, ko ar viņu izdarīs. Un zini, liela daļa, piemēram, kāda ir statistika ar tiem, kur vinnē loterijā. Jā, cik ilgā laikā? Diezgan bēdīgi. Viņi iztērē to momentā, un viņiem tam ir sliktāk nekā pirms viņi ir laimējuši tajā loterijā. Līdz ar to ir jāzina, kāpēc tu gribi, kur tu viņu izmantosi, kā tu viņu atliksi. Labi, manā gadījumā, okay. Teiksim, es zinu. Tu esi tiešām iedziļinājies, sapratis, ko jā, tu gribi, bet kāpēc skaidrs, tu gribi. Skaidrs, zinu, jā, ok, viena lieta ir meditēt, bet ar ko mēs ar meditāciju paveicam? Mēs paveicam to, ka tajā meditācijā mēs ar emocijām, mēs ar sajūtām un mēs arī ar prātu pietuvojamies tajā. Jo šajās te meditācijas, kā mēs nu, tā kā parasti darām. Pagaidi, Diāna. Jā. Nu, kā nu? Es tagad sēžu, tagad meditēju, jā. Tagad man tas limons vajadzīgs. Ko reāli, kā es viņam pietuvojos? Kā tu viņam pietuvojos? Ar emocijām un ar visu pārējo. Tāpēc, ka tad kad tu, tas būs tev tā kā, es nezinu, sirdī, dvēselē un arī prātā. Tā man ir. Jā, ok. Nu, tad arī ikdienā, bet es uzskatu, ka jāliek arī klāt praktiskās lietas, ir jādomā, jāskatās. Bet, piemēram, smadzenēs mums ir tāda, vismaz arī, nu, tās manifestācijas, jā, ok, manifestācijas, mēs tagad runājam principā par manifestācijām. Kas ir tātad manifestācija, jā, tagad cilvēki domā, ka viņš sēdēs tagad uz dīvānu, tagad nepārtrauk domās par to miljonu, un viņš nokritīs uz galdu, es nezinu, tiešām tā loterijas biļete atnāks pastāvē, viņš ies kādu dienu ieraudzīs loterijas biļete, viņš laimē, vai pēkšņi piezinīs, ka viņiem ir kaut kāds radinieks Amerikā, par kur viņš tagad nav zinājis, un viņiem tagad atnāks. Nu, reāli, protams, ka tas nenotiek līdz ar to. Tad, kad mēs uz to koncentrējamies, kad mēs par to domājam, mūsu smadzenēs ir tāda retikulārā aktivēšanas sistēma. Tā ir smadzeņu daļa, kurā mums atbild par to, ka mēs ikdienā mēs redzam tūkstošiem un tūkstošiem dažādas impulsus katru sekundi. Mēs tagad varam pastīties apkārt, ir miljonas visādas lietas, kuras mums apkārt. Un šī retikulāra aktivēšanas sistēma ir tā, kur izfiltrē šo te informāciju un liek mums tā kā safokusēties uz kādu lietu. Piemēram, ja tagad es teiktu aizver acis un iedomājies, piemēram, tagad oranžo krāsu, tu atvērs acis veļā un tu ieraudzīsi visu, kas istabā ir oranžs, tāpēc, ka tu savām smadzenēm pateici to darīt. Un tieši tāpat ir arī, piemēram, arī kaut kādas reālas situācijas no dzīves. Viens tagad tu izdomāji, ka tu tev tagad draugi tur ir nopirkuši ar piemēram, es nezinu, tur kaut kādu, nezinu, sarkanu mazdu, piemēram, ja? Nu, labi, tu negribēsi sarkanu mazdu, es nezinu, nu, tur kaut kādu mašīnu, par kuru tu tā kā iepriekš nedomāji, bet viņi to nopirka, nu, es nezinu, zilu Porsche, piemēram, ja? Tu nekad agrāk tādu mašīnu nebija redzējis, piemēram. Un tagad tu par to sāki domāt, jābeig foršā mašīna, es tādu arī gribētu. Tagad tu brauks par Rīgu un tu nepārtraukti redzēsi, nu labi, Rīgā nav tik daudz tādu zilu Porsche, bet nu piemēram, ja. Nu tu brauks, tu viņus redzēsi, ieraudzīsi. To es saprotu, tas tāpat kā bērnu ratiņus, kad jānopērk, tu sāc spēkšņu uz ielas redzēt visus ratiņus un skatīties, kādi, kuram ir.
tas ir ok, bet es varu skatīties, cik es gribu uz to limonu, bet man viņš tā kā, nu kā es uz viņu varu meditēt, es gribu to tevis kā kauču. Praktisku padomu dabūtu. Un ja mēs pēc diviem gadiem atkal G-spotā parunāsim, es teikšu, Diana, yes, saņem savus procentus. Jā, nu tā meditācija mums palīdz atrast šīs situācijas dzīvē. Tāpat kā mēs pieņemsim tagad tos zilos poršus redzēsim par iegu, tāpat mēs arī dzīvē, ja mēs kaut ko koncentrējamies, ja mēs kaut ko gribam, tad mēs tās iespējas sāksim redzēt vairāk, jums katru dienu dzīve piedāvā dažādas iespējas, bet lielākā daļa cilvēka redz tikai to savu kaut kādu virtu sašaurināto redzi, viņi redz tikai kaut kādu punktu darbas mājas, un viņi nemaz neskatās uz iespējām, kas ir apkārt. Līdz ar to, kā to var dabūt, ne tā, es neuzskatu, ka tagad tiešām Ja aiziešu uz banku, redzēšu limonu, skatīšos filmās, redzēšu limonu, visu Nē. Pamanīšu limonus un man viņš atnāks. Nē, bet tu varbūt par to domās, varbūt satiks kādu cilvēku, kurš to palīdzēs un tev piedāvās, piemēram, kādu biznesu iespēju. Negribu limonu. Tu vienkārši gribi limonu, bet tā nenotiek dzīve. Un es esmu divus mēnešus meditējis uz limonu, kad ir pienāk cilvēks, ka limonu negribi. Nē, tā tas nenotiek, nē. Nē, ir tiešām, pēc tam vienkārši tas palīdz redzēt vairāk šīs visas iespējas runāt ar cilvēkiem, domāt uz to koncentrēties. Jo mēs nekoncentrējamies, ja mēs nezinām, pirmkārt, tāpēc mums ir jāsaprot, ko mēs gribam un kāpēc mēs gribam. Ja mēs neredzam to kaut kādu galamērķi, mēs nekad pie viņa nevaram nonākt, jo mēs nezinām, uz kurien jāiet. Rekur, tur ir tas galamērķis, ja viņi zina, mēs ejam uz turieni. Ja mēs nezinām, kur iet, mēs varam aiziet arī uz turieni. Bet, mēs nezinām, kur ir galamērķis. Tā mēs varam, nu, varbūt ilgāk pamaldīt, kāds aiziet ātrāk līdz galamērķim, kāds pamaldās, bet ja tas mērķis ir, Tad es uzskatu, ka tomēr tuvošanās viņiem ir ātrāk. Mērķis nav nekādā saskaņā ar tas, ko tu arī kaut kādā intervijā stāstīji par savu būtību. Un tev liekas, ka tas mērķis ir, bet to tu bišķi savā prātiņā sadomāji, bet principā par to būtību tam nav nekāda sakara. Tātad tu tā kā dzīvo kaut kā, tu esi enerģiju tērē kaut kur pavisam citur nekā tev. Ir kaut kāda tava būtība prasa. Jā. Tu vari sev apčakarēt. Es uzskatu, ka jā. Ar šādu meditāciju palīdzību. Bet, nu, tā kaut kādā ziņā kaitīgi, ne? Tā meditācija jau neko neizdarīs. Nu, tā kā nebūs tiešām tā, ka tagad tu gribēji to, es nezinu, es gribēju to sarkano Lamborghini, un viņš man atnāks, un tagad sapratu, nu, viņš neatnāks. Tad tieši manuprāt, tad, ja tas nav saskaņā ar to tavu būtību, tas arī neatnāks. Tu nevari piesaukt kaut ko tādu, kas nav īsti tavs. Kurš nav tā kā ar tevi saskaņā. Jo pati, nu, īstenībā tu viņu nemaz negribēsi. Jo ļoti daudz, ļoti bieži mēs domājam par kaut ko, ka mēs kaut ko gribam, tāpēc, ka mums ir šīs te kaut kādas apkārt, šie sabiedrības uzliktās kaut kādas normas, sabiedrības uzliktie kaut kādas slāņi, viedokļi, un mums šķiet, ka mēs kaut ko gribam, ko arī mēs patiesībā to nemaz negribam. Mēs vienkārši tā domājam, tāpēc, ka mamma tā teica, tētis tā teica, vai tāpēc, ka visas draudzenes pērk, es nezinu, tur dievu somiņus, un tagad man arī vajag, un trīs to patiesībā negribas, to gribu tikai tāpēc, lai, es nezinu, kādā veidā iederētos. Ja? Tā Dieva ar somiņu vai padarīs beigās laimīgu, nepadarīs. Kā tu saproti savus mērķus? Meditējot šajā te aktīvajā meditācijā. Sējot kopā ar savu būtību. Jā, bet tas nav arī tik viegli. Kaut kāda balss saka, Diana, tu gribi to un to. Nesaka balss, nesaka. Nu, ļoti labas prātas. Atnāk apjausma. Atnāk apjausma, jā, bet tas ir tiešām darbs ar sevi, ar to saprotot, kas ir tā balss, kura saka no sabiedrības, tev ir jādara un jāiet, tas jādara, un kur ir tā patiesā, es nezinu, tā teiksim, dvēseles balss, un tas, ko tu patiešām gribi. Tas ir, nu, tas, un kur tad to var atšķirt? Kā to var atšķirt? Nu, iepazīstot sevi labāk un apstājoties un saklausot, jo lielākā daļa cilvēku skrien pa dzīvi, viņi nepārtraukti skrien kaut kur. Un viņi neapstājās, un ļoti daudziem cilvēkiem tieši ir baili palikt vienatnē. Ja viņi apsēdīsies, tagad, pieņemsim, neko nedarīs, tur sēdēs un tagad fantazēs, jā, sēdēs pie jūras, nu, viņi nemaz tā nevar. Viņiem nepārtraukti kaut kas jāskrien. Tā nedarbojas. Tā nedarbojas. Bet lielākai daļai cilvēki ir baili palikt ar savu vienatnē. Jo viņiem ir baili. Tu vienā intervijā teici, ka tev baili no vientulības. Nu, es to arī strādāju, ir bail no vientulības. Es domāju, ka lielai daļai cilvēku ir nērti vientulībā. Kas strādā ar bailēm no vientulības? Mēģināt, tā kā, nu, manā skatījumā tas ir kaut kāds pašpieteikumības jautājums, ka tev ar sevi interesanti, līdz ar to tā vientulība arī baigi nečakarēs. Jā. Bet ļoti daudziem cilvēkiem ir, nu, tas ir ļoti grūti, jo tas ir arī kaut kādas sabiedrības normas, kuras uzlikts, piemēram, arī, ka sieviete būs viena, ja, ka tad viņa ir nekā nevērtīga, vai, piemēram,
par to, ka tagad būs vecs un par tevi neviens neparūpēsies, ja, nu kā tad būs, ja. Nu, ka vajag būt vīrietim. Šitās pasakas ar vēl strādā. Stāsta, protams, ka nu vīrietim jābūt ar sievieti, večiņai ar vecinīti, ja, lai nu varētu viens otru vecumdienās aprūpēt, piemēram, nu, un tādas ir tas ko iepotē cilvēkiem. Un tad arī tās bailes arvien vairāk rodās, bet nu tas arī ir tieši no tā, piemēram, ka ļoti daudz cilvēku ir uzauguši ģimenē, pēc tam uzreiz pirmās attiecības sāk dzīvot kopā, vai nu tur, es nezinu, zinu, tur jaunībā dzīvo varbūt kojās vai tur ar draugiem vēl kaut kur, pēc tam viens attiecības, otrs attiecības, trešās attiecības, un tad kad ir viens, tad ir, nu tā, nu kā tas ir, tagad man ir arī tieši tas pats, man tagad ir jāpasēž vakarās, atnāk mājās viens, un tagad sāku klausīties savās domās. Tās domas bieži vien ir tādas neīpaši patīkamas, un tad tie cilvēki skrien. Kāpēc neīpaši patīkamas? Es atnāku mājās, apsēžos, man tik forši domas tā galvā. Kāpēc nav patīkamas? Dažādiem cilvēkiem ir dažādi. Trašanas tās ļoti, ļoti pašpietiekamas, un cevi arī labi varbūt pazīsti un tā, bet lielākajai daļai cilvēku ir bail no tā, ko viņi sadzirdēs un saklausīs, tad viņi paliek vieni. Ko tādu šausmīgi viņi var sevi sadzirdēt? To, ka viss ir slikti, kad ir jādara vairāk, kad ir jādara tas, vai ir jābūt tur, un ka tu esi tāda slikta, un tu neesi izdarījusi, un vispār tu neesi nekam nevienam vajadzīga, piemēram. Nu, kaut kas tam līdzīgs. Bet tas nenāk tieši no tā, ko tu saki tieši par šo egoismu, par sevi nolikt, par prioritāti, sevi pirmkārt iemīlēt. Vai tieši šeit neslēpjas tur kaut kāda tā problēma? Nu? Ka tikko es palieku sev tik svarīgs un nevis kā ar ironiju paskatos savu dzīvi, nu, kāda starpība, kāds esmu tāds es esmu, bet ka tu tikko nolēsi to egoismu, man sevi jāmīl, un kaut kur tur sākās nobīde, ka es jau arī jūtos ļoti svarīgs un šausmīgi mīlēts pats no sevis. Un, līdz ar to man rodas depresijas, tikko man kaut kas neiet, tā kā man gribētos. Bet es domāju, ka tieši tie cilvēki, kuri ir tādi pārāk egoisti, tā jau nav sevis mīlestība, tā ir patmīlība. Tas ir, ka tu uzskati, ka tu esi labāks. Man pasaki, draudzene lūdzu atšķirību. No patmīlības un no egoismu sevi mīlēt. Nē, sevi mīlēt, tas nenozīmē, ka tu liec sevi par to, ka tu esi svarīgāks par visiem pārējiem. Tu savā kursā saki, tu esi sev prioritāte. Jā, bet tas nenozīmē to, ka tagad es iešu tur, pieņemsim, pāri līķiem, es darīšu kādam kaut ko sliktu un es esmu tik svarīga vai kaut kā tam līdzīgi. Nu, bet es esmu vienalga prioritāte. Jā, bet tas ir atkarīgs ar kādu, tā kā tu domu, ej, vai tu saki tagad, visi jūs vispār sēdēsiet nēduši un darat, ko jūs gribat, ja, piemēram, tur ģimene, ja, es tagad aiziešu ar draudzinēm tur uz tusiņu un esmu svarīgākā un jūs man netraucēt. Nu, tas nozīmē, ka tu nerespektē citus cilvēkus. Tā kā tur tās, tajā dokumentālā filmā viņas tur teica, tad tie visi padomi, ko iedot prioritātei vienā dienā sievieti nevar izpildīt. Nē, tas bija ļoti smieklīgi, ka viņa saka, ka viņām pieņemsim no laiku 10 minūtes dienā apsēsties. Ieklausīties sevī, pameditēt, ja? Nav laika uzkrāsot, piemēram, lūpas, tur bija viens uzdevums dienā, viens uzdevums, tas bingo bija uz visu mēnesi, tad tev ir viena lieta jāizdara. Viņus tur bija sarakstījuši sarakstu, kas tev dienas laikā to nevarot paspēt, nu, ja tev ir pāris bērni un kaut kas tam līdzīgs. Nu, bet ir lielākā daļa cilvēku vispār, kur viņi tērē savu laiku, kaut ko scrollējot, ja? Kaut ko skatoties, nekoncentrējoties uz lietām, es nezinu, nu, nedarot neko. Tu pat arī scrollē? Nu, es skrolēju, bet es no cenšos to ierobežot. Profesionāls skrolētājs. Nu, bet tas ir arī mans darbs, jā, bet liela daļa cilvēku, piemēram, no rīta, ko viņi dara? Viņi gultā piecījās, viņi sāk kaut ko skrolēt, sāk lasīt kaut kāds, zinu, dzeltenos presi, kas ir kaut kāds baumas, ja. Tajā mirklī 10 minūtes pameditēt, ja. Viņus, es domāju, ka tieši varētu atrast. 10 jau ir gana? Nu, 10 ir labāk nekā nekas. 10 minūtes dienā ir ļoti daudz meditēt. Tas ir labāk nekā stunda divreiz nedēļā, piemēram. Jo meditācijām ir tā, nu, efektivitāte ir tad, ka to dari regulāri. Tā regularitāte palīdz tieši. Ok. Bet es nesaprotu, kā tu tiec galā ar to meditāciju, jo tev tā kā runāšana skrien pa priekšu domai. Tu ļoti zibenīgi tā kā domā un runā. Man domas vēl ātrāk skrien. Kā tad tu vari, nu, tā kā pameditēt un tā kā apturēt to prātu? Man tieši tas ir bijis ļoti grūti, bet es meditēju šobrīd jau vairāk kā 10 gadus.
Un tad, kad es pirmo reizi apsēdos, un kad es pirmo reizi mēģināju meditēt un ieklausīties savās domās, es vispār nesapratu, kā tas ir iespējams. Jo man uzreiz viss sāka raustīties, viss sāka uzreiz krātīties, un kā tas ir tagad. Man ir jāsēž, man ir viss kaut kas jādara. Sāks domāt vēl vairāk. Es sāku vēl vairāk domāt, līdz ar to man pieņemsim bija ļoti grūti nonākt līdz tam. Bet tad, kad es nonācu līdz tam, kad es varu nomierināt savu prātu, kad es varu nedomāt, kad es varu atslēgties un pēc tam, mans prāts darbojās efektīvāk, mierīgāk, man visa diena ir mierīgāka. Nu, tad tas ir tā līdz ar to prātu var jau izmantot kā instrumentu konkrētu lietu risināšanai, nevis prāts lākā pa visu rienu. Tieši tā, tieši tā. Komentāvā gadījumā man liekas lākā vienalga. Bet ir salīdzinoši pieņemsim ļoti, ļoti daudz, ir ļoti daudz labāk nekā ir tas agrāk bijis. Nu, arī tagad es vēl neesmu atnākusi pie tevis pēc meditācijas, esmu cēlusies 6 no rīta, lidojusi, braukusi, mašīnas problēmas, vēl viss kaut kas. Kad darīja Londonā? Es beidzot atpūsties gribēju. Londonā. Es uz divām dienām aizbraucu atpūsties, aizbraucu pie draudzenes ciemos. Divām dienām var paspēt atpūsties? Nu, labāk nekā nekās. Es iepriekšējās nedēļas tā normāli strādāju, tāpēc es domāju, ka jāizdoši un atpakaļ tā kā jā, un ceļoties agri skrienot, lidojot mašīnas, viss kaut kas, jā, kas man šeit bijis, nu, ir tā kā, jā, tāds, nu, kā, jā, nu, nu. Bet, teiksim, nu, vēl par tām meditācijām es neliekos mierā, jo man tas interesanti. Tev izdodās arī, nu, pat vairākas stundas palikt šajā bezdomas stāvoklī, to esi sasniegusi jau tādu līmeni, ka tu jau kaut kur tur peldi citur, citās dimensijās. Nu, ilgi meditēt ir ļoti grūti, jo pirmkārt arī sāk fiziski, tā kā spiest. Nu, ja 10 gadus vairāk, tad jau man šķiet, ka jau vairs nespiež, ne? Nu, es nezinu, man ir pieņemsim speciāls arī matricītis, zafūs pilventiņš, uz kura ir ērtāk meditēt un var arī meditēt uz krāsla un, es nezinu, divānā sēžot, nav obligāti jāsēž uz koka grīdas lotus pozā. Tas ir, nu, tāds mīts, tā teiksim, jo, nu jā. Un, jo daži cilvēki manā vecumā, piemēram, nevar kājas salikt nemaz lotus pozā. Nē, un arī nav tas ir jādara. Galvenais, lai taisnu mugura, vai ne? Atbalstīt mugura, jā. Jā, varbūt arī atbalstīt. Nu, var būt atbalstīt arī. Okay. Galvu nevar, nu, tā kā daudziem patīk arī, piemēram, meditēt guļot, bet, nu, tur uzreiz aizmiega, tas nav tā kā efektīvi. Tā kā jebkas vai sēžot, tā vai arī varētu. Nu, bet cik tev ilgākais stundas ir? Tā kā tu pati pēc tam attopies un pagājuši, teiksim, stundas? Ir tā bijis, es reizes braucu uz Indiju meditēt, un tad es 10 dienas arī to vien darīju, kā meditēju, lasēju grāmatas, un fokusējos tikai uz tādu, tā kā, sevis iešana sevī, sevis atgūšana kaut kādu. Un tad es meditēju pa vairākām stundām dienā. Bet ikdienā tam nav laika. Es uzskatu, ka tiešām tās 10, 20 līdz 30 minūtes dienā. Tās atrodi tomēr, ja? Katru dienu? Tas atrodi katru dienu, jā. Jā, vai no rīta no tā, vai vakarā. Kur tu būtu? Un... Nē, es nevaru teikt, ka 100%. Ir, protams, ka dienas, kad tiešām, nu šodien es neesmu meditējusi. Es tā ļoti ceru, ka es vakarā es apsolīju mūsu raidījumu. Jā, bet nu tur 6 no rīta ceļoties. Tur... Tad es 20 minūtes pameditēju. Malcis. Pameditēju, tiešām? Mm-hmm. Bet man nāca galvā, jā, bija grūti, jo man nāca jautājumi, ko man tev pajautāt varētu. Aktīvā meditācija. Lūk, tu viņš nav veltīšies laiks. Nav veltīšies laiks, nē. Vai vēl viena lieta, tu kaut kur stāstīji, ka tu sākusi apgūties hipnoterapiju. Pasvēlēsi, kas tas par vali un kur viņš dzīvo un kā tas viss notiek. Es gāju, jo daudz cilvēku baidās tā kā no hipnoterapijas, jo viņi domā, ka ir tas, ka tagad, zini, tā kā uz skatuves agrāk bija tie kaut kādi tā kā... Nu, es domāju, ka tas viss iestudēts, jā, ka tagad tev pasaka, ka tev parāda kaut kādu sārsiņu. Tagad tu iemīlējies, tur tādi bija, es atceros, kaut kādu video, ka tu iemīlējies tagad kaut kādā tur objektā, ja krāslā, tagad tev tāda mīlestība, jā, vai kaut kas tamlīdzīgs, vai tagad kaut ko tev nohipnozēs un tu izlaiks pa logu. Un tā tas nenotiek, jo hipnoze, principā, tas ir kaut kas tāds, ar ko tu vari tieši tāpat nonākt dziļāk tajā meditatīvajā stāvoklī. Un tā varbūt gan paša hipnozē, ka kāds tev hipnotizē un tevi ievada vienkārši. Un tas ir ļoti kaut kas līdzīgs, tā teikt, te vadītajai meditācijai, ka tu klausies meditāciju un tev saka, tagad tu iet dziļāk, tagad tu iedomājies to, tu iedomājies, ka tas jūras krastā, ja? Tas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Bet tā hipnozes metoda, ko es mācos, tā ir tāda liels gurū, tā ir Marisa Pieva, un viņa ir uztaisījis tādu jaunu
jaunu tādu hipnozes veidu, kādā tu nokļūst hipnozē ātrāk, un tiešām to var darīt arī pats. Katrs vai, nu, tad, ja var arī kaut kāds pavada un dziļāk ievada, un tas ir tāpēc, ka tad, kad mūsu smadzenes, lai iekļūtu viņu šajā teta stāvoklī, kad mēs ejam cauri tādiem tā kā ātrajā acu kustībai, rapid eye movement. Mums arī miega laikā ir tas mītā miega fāze, kad ir tas ātrā acu kustēšanās. Un tad ir tāda metoda, es nedemonstrēšu tagad kamerā, bet kad skaties uz augšu, un tad sāk tā kā raustīties plakstiņš, un tad tu tev tā kā smadzenes. Tu kā viss tā kā bolies. Nu jā, apmēram tā. Un tad, kad tu skaties uz augšu, tā kā, un tad acis sāk kustēties, tā kā, un tad tas smadzenēm to signālu, ka ir jāiet tajā teta stāvoklī. Kā tām acīm skaties trešo aci. Jā, un to arī var izmantot, es principā arī izmantoju tad, kad nevar aizmigt arī, tu centies aizmigt, ja tad atlāc uz gultā kaut kādas domas tāk, tad arī var ātrāk ielikt sevi tajā stāvoklī. Miegs zāles lietu? Es, nu tā ikdienā nē. Bet reizēm vajag? Nu, tad, ja ir 10 stundu lidojums un tās laika atšķirības, piemēram, tur uz Ameriku ir tās laika maiņas, tad es iedzeru citreiz arī miega zāles, lai varētu lidmašīnā nogulēt normāli 8 stundas. Tu piecēlies pat arī citu laikā. Nogradīs lidmašīnu, vajadzēs izpeldēt, tad tu miegā. Nu, labi, miega zāles, jo tā nedarbojas, jo nedzer kaut kādas tādas, kuras tur, nu, tur izslēdz, vienkārši tādas, kuras palīdz iemikt labāk tiešām, lai, nu, tā kā 10 stundas nebūtu tur lidmašīnā jāmokās un pēc tam aizlidojot jāmokās, iedz ar to vienu tableti vienreiz pāris mēnešos, vienreiz pusgadā, un tad var iet ritmā atkal ātrāk. Bet to hipnoterapiju tu jau tādā līmenī esi apguvis, ka tu jau kādu draudzeni var tā kā aši ievest hipnozes stāvokli? Nu, es neesmu draudzenēm to darījusi, un es plānoju, principā, to izmantot vairāk kā arī kā ierakstīt šīs te balss, teiksim, kaut ko līdzīgi tā kā meditācijām, vienkārši tīri izmantojot to arī, to acu kustību. Šito man kustību. Nesim, šito es klausīšos. Jā, to acu kustību, jo tad var ātrāk iekļūt, jo ļoti daudziem arī ar meditācijām ir problēma, ka viņi nevar iekļūt dziļi iekšā tajā meditācijā, jo no arī tās domas un viss, un es ļoti labi saprotu, cik tas ir grūti. Un man tas ļoti ilgu laiku prasīja, un daudziem nav tā pacietība. Un ar šo te tehniku var iekļūt arī, teiksim, meditācijā, hipnozē daudz ātrāk. Un, nu, tur papildus arī dažādas citas tehnikas, bet šajos te kursos mēs, nu, tur ir iespēja arī tā kā ar citiem studentiem tā kā strādāt. Bet draudzes... Sanāk? Sanāk, protams. Bet tur vai man tagad pie kamerām parubīt ārā? Nē, es esmu baigi pateicīgs, es eju līdzi. Es neesmu tik pārliecināts. Nē, nevarēju. Nē. Piedomājies uzreiz kādu reklāmu Džiliju izrubīju, viss uzreiz tavs kurs aizgāja. Es gribētu strādāt, jo es zinu, ka var ļoti dziļi arī iet un palīdzēt arī cilvēkiem ar to. Un jā, bet es domāju, ka es kādreiz strādāšu arī individuāli ar cilvēkiem. Es gribētu, tas ir, manuprāt, kaut kas, ar ko es noteikti arī varētu cilvēkiem palīdzēt. Tāpēc droši vien arī to visu apgūstu, bet nu, man vēl ir jāmācās. Cilvēku tādā stāvoklī, jo, lai viņu izvestu uz ko? Mēs varam strādāt ar dažādām lietām. Ir cilvēki, kuri, piemēram, nesaprot, kāpēc viņi, piemēram, kāds grib atmest smēķēšanu. Viņš nesaprot, kāpēc viņš smēķē. Nu, smēķē, nu, kāds ieradums, bet tur var būt kaut kāds. Nu jā, bet ja cilvēks grib atmest smēķēšanu, tad jau viņam tā nav bauda, tad jau viņam straucē, piemēram, dzīvē kaut ko. Vai nu, kaut kādas citas lietas arī. Ja traucē, to es saprotu, bet ja jā, ir nē, bauda, bet, tu kāpēc, pateici, kāpēc, ka jābauda dzīves. Bet kāpēc mēs nost? Bet ir cilvēki, kuriem tas traucē, kuriem nu, dzīves kvalitāte ir pasagnājusies, daļa tā, varbūt arī veselības problēmas, vēl kaut kas. Vai arī, piemēram, cilvēki ļoti daudzi pārēdās, ēd pārāk daudz. Vai viņas mēd saldumus un nespēja sevi kontrolēt ar ēdienu, jo viņiem tur apakšā slēpjās kaut kādas, vai nu kaut kāds uzskats, vai nu kaut kas notika bērnībā, pieņemsim, vecāki nāca mājās un nu, varbūt ka slikti izturējās, vai pieņemsim, kaut kas bija slikts un tad deva saldumus. Ļoti daudz dažādas situācijas ir tādas un tad, kad tu saproti to situāciju un tajā hipnozē, tu vari iet dziļāk. Vai tāpēc tu mani ieved tā kā hipnozē un dabūn man ārā kaut kādu. Tavuprāt, kā tu zini par šo manu bērnības traumu, var uzzināt? Tāpēc, es hipnozes stāvoklī tev sāku stāstīt? Nē, nu, cilvēks pasaka pirms hipnozes, kas viņam ir par problēmu pieņems. Viņam ir šī nekontrolētā kaut kā dēšana. Un tad šajā te hipnozes stāvoklī cilvēks iet dziļāk, saka, nu tagad atceries, jo cilvēks jau parasti šīs situācijas viņš zina.
Viņš zina dziļi savā zemapziņā, viņš zina. Un tajā hipnozē tu jau vari piekļūt dziļākiem tā kā šiem apziņas stāvokļiem. Un tad, piemēram, prasa cilvēkam, kāpēc tu, kāds ir tas iemesls, kāpēc tu atgriezies tajā laikā, tajā situācijā, kad tu biji pirmo reizi, tu pārēdies, piemēram. Kad tu nekontrolēji, tu ņēmi šos saldumus. Kad tev bija, un tad cilvēki parasti arī atcerās, viņi atcerās, nu citiem varbūt ilgāks laiks, citiem īsāks laiks. Labi. Parasti atcerās šīs situācijas, un kad tu saproti to situāciju. A kā tu man, teiksim, palīdzēji, teiksim, man pārāk daudz patīk sievietes, ko tu man paprasīsi hipnoterapijā. Bet tas to traucēja dzīvē? Nu, jā. Tev traucēja? Bišku traucē. Kā tu tagad mani ārsteidz no tā, piemēram, nu, kādi būtu tie jautājumi? Šie tie jautājumi, nu, varētu būt... Kad tev sāka patikt sievietes? Nu, kaut kad jaunība. Nekad sāka patikt, nesāka patikt sievietes. Kāpēc tik ļoti sāka patikt? Jā, kad bija tā situācija, kad... Neatceros. Kad patīk un bet patīk. Bet tur jau tā lieta hipnozē tās situācijas parasti atcerās. Vai arī jautājumi, tu domā, es uzreiz kaut kādu... Tā arī nav obligāti 19 jābūt. Gadu situācija pēkš hipnozē. Šis ir tas mirklis, ka man pārāk daudz labi viņas pārāk sāka patikt. Un te es tagad izravēju šo, jā, apzināšos, ka tad kāpēc? Sāka un tagad vairs nepatiks. Jā, ne jau tā kā nepatiks pavisam, bet varbūt nebūs turpiņas nu, kaut kāda atkarība, teiksim. Nu, parasti jau cilvēki negriežās, jo viņiem vienkārši patīk kaut kas un patīk kāds. Nu, bet ja dikti smēķēt, patīk un patīk. Bet ja dikti patīk. Bet dikti patīk, nu tā, ka ja traucē dzīvē. Traucē dzīvē. Nu tad varbūt ir kāda situācija, kad bet tas var arī nebūt tajos 19 gados, tas varbūt arī ātrāk kaut kad, piemēram. Un cilvēki tiešām atcerās arī situācijas, kuras notikušas arī tur 3-4 gadu vecumā. Nu, ja kā tas tagad izmainīs, nu, tagad mani? Tāpēc, kad parasti cilvēks saprot, ka tas... Tu, bet es tur 3-4 gados jau... Man iepatīkās sievietes, tiešām, nē, reāli tas tā darbojas. Nē, bet kad saprot, piemēram, kāpēc, kas bija tas iemesls, jo parasti tas kāda iemesls starpība? Nav. Nu, sievietes dieviešu kursi, viss beigās dievietes, nu, patīk un patīk. Bet tad jau tas nav slikti, tas jau arī nav slikti, bet ja patīk, ja pārāk patīk, ja bet, pārāk ja patīk, jūtu, ka man tas sāk bišķi traucē dzīve. Vai tiešām tas traucē? Tiešām. Nu, melo. Nē. Nu jā, bet nu parasti redzi, parasti ir kaut kāda, nu, kaut kāda situācija, kaut kāda, teiksim, trauma, kas ir, nu, es nesaku, tas ir tavā gadījumā, es domāju, ka nav, es domāju, ka tu vienkārši man velc šobrīd uz zobu, teiksim, jā. Tā. Jā, bet parasti ir kaut kāda situācija, kas ir notikusi, nu, tā varētu nebūt ne 35 gados, ne 18 gados, tā var būt arī ļoti jaunā bērnībā, pieņemsim, nu, es negribu tagad tā kā, teikt un kaut kādas tādas domas graudus sēt sakotājiem, jā, bet, nu, nē, es parādināšu labāk par ēdienu, piemēram. Jā, tās ir arī tavs lauciņš. Ēšana? Jā, man pašai ir bijuši arī ļoti daudz, kad 14-15 gados meitenei pasaka, kurai nav nobriedušas smadzenes, aizies uz modeļu aģentūru, un tagad atbrauc dažādi šie modeļu aģenti no dažādām valstīm, un to noliek priekšā un saka, tagad pagrozies pautkustīmā. Ja? Un saka, nē, rasne. Rasna klasēs, nu tu nometīsi šitos te kilogramus, ja? Nu tad tu būsi kaut kam derīga, ja, piemēram. Un tad viņi dabū traumu uz ilgu laiku. Nu to tas ir ļoti viegli dabūt tādu traumu pēc tam meitene, īpaši savā manā gadījumā, ja, kad 14-15 gados. Tagad ir vēl visādi, nu, tagad ir daudz arī pieejamāks. Labi, bet tu sāki būt jau kaut kur modeļu aģentūrā 14-15 gados? Jā, 15 laikam, jā, tas bija. Un tad man arī tieši tā bija reālā man situācija, kad tā arī teica. Un, pieņemsim, ja es tagad sveru kaut kādus, es nezinu, 56 kilogramus, tad es sveru 52 kilogramus. Un tad, protams, ka tas mani noveda, un tad nebija informācijas. Tad man bija kaut kāds, zini, žurnāls, es nezinu, kas bija, nu, par kaut kādu tur meiteņu, pusauģu meiteņu žurnāls, kurā tagad ir ierakstīta kaut kāda diēta, kura pilnīgi nekam nestrādā. Bet tad tu tik vērtēsi, ka tad jau nebija interneta vēl? Nu, nē, nu kaut kāds internets bija, bet tad nebija tas tā pieejams, ka tu vari iet un uzgūlēt. Tikko tas ir iegāzi bišķi. Man 25, forever 21. Forever 21. Nu, nē, bet tajā mirklī, nu jā, kaut kāds, nezinu, kosmopolitiens vai kur, nu, vai kaut kāds, nezinu, pusauģu meiteņu žurnāli bija. Tas bija tas, kur skatījās visu informāciju. Nu, nebija tad, man liekas, tad vēl nebija, nu, Facebooks varbūt, ka bija, bet, nu, Instagram toši nebija, ja? Nu, kaut kādiem. Nu, labi, bet tas, ka tev visi kaut ko teica, tas tikai tev palīdzēja. To stāvokli uzlabot un tu sasniedzi visu universumu, ko tik tu tur nebija kādās. Nē, tas nepalīdzēs situāciju uzlabot, jo man jau neteica, kā tur, nu, piemēram, tagad jau mēs zinām, tur ir ļoti daudz informācijas, ir, un mēs varam atrast ļoti daudz ko, bet tas nebija rasta. Tas, ko man vajadzēja, nu, 52 kilogrami, ja, nu, es, tas, ko man tad vajadzēja darīt, ja, varbūt tur, pieņemsim, nu, veselīgākai, neēst tik daudz kaut kāds saldums, neēst tik daudz bulciņas un tādā garā.
Un tad es arī būtu ļoti ātri un veselīgi, pēc to es izdarīšu. Ko es izdarīšu? Sēdos uz kaut kādām diētām, es esmu kāpos zupas diēta, ka tu 7 dienas ēd tikai kāpos zupu, jā. Es vēl kā tagad atceros, es tagad varu ieiest seleriju, bet tad tajā kāpos zupas diētā bija selerija iekšā. Un es pēc tam nevarēju gadiem ilgi vispār skatīties un sajust to selerijas smaku pēc tam 7 dienām, kad sēdu tikai selerijas zupu. Un cik tas ir neveselīgi. Tagad, nu, jebkurš pateiks, kā dod tikai kaut kādu kāpostu zupu, kurā nav ne olbaltumvielu, nekā pietiekam daudz, neviena vitamīna, šķiedrvielu, nekā, jā, tur, tad, kāda tur var būt veselība. Un otrs, kā tas psiholoģiski, cik tas ir, kad, nu, es nezinu, katrs, kurš sēdējis, ir uz kaut kādām šādām diētām, nu, zinās, ka tas ir grūti, un tas nav nekas forši, un pēc tam vienīgais, ko gribās, ir iebraukt pirmais uz, es nezinu, uz maķīt vai uz vēl kaut ko aizbraukt, jā. Un apēst kaut ko tādu, nu, tādu kārtīgu ēdienu. Starp citu divos mēnešos, nē, bet, teiksim, 4 mēnešos reizi iegribās McDonald's. Pēkšņi tā, ka vajag un vajag. Nu, ja vajag, tad vajag. Tā nav tā, nu, labi, par ēšanu, jā. Tur es to neesmu kompetenci, es ādu visu, ko man dod. Jā. Nē, bet tas arī ir pareizi ēst to, ko un ieklausīties sevi un sajust, ko mēs gribam, jo organismus vairāk pateiks, mums ir kāds auglis nepieciešams, kāds dārzenis, vai tiešām varbūt ir vajadzīgi ogļu hidrāti, jo mums smadzenēm vajag, ķermenim vajag, vai tās ir olbaltumvielas, un mēs vienkārši ar to sevis neklausīšanos un klausīšanos savās emocijās, ka mums ir emocijas. Nu, figa, ko grib, un viss. Nu jā, bet citiem tā tagad jau ir body pozitīvi. Tagad jau viss rulē. Starp citu par tām, nu, atkal par tām pozitīvajām lietām, starp citu, es nezinu, vai tu redzēji, Zorgusam, ja, tam viesturam Dulim bija saruna tieši ar Springerī kontekstā ar Karmas latviešiem. Tur viņš teica vienu tādu domu, un es kaut kādā ziņā nevaru nepiekrist tam, ka tas feikais pozitīvs, mums viss labi, par visu priecājies, tas, kas šobrīd ir tas vilnis, ja. Ka vienā brīdī tu tiešām kaut kādas riebīgas lietas nobeidzi, un viņas tur sēž, un tu tieši ar to mākslīgo prieku, un sevi visu laiku kačāt ir, jēj, nodari baigo ļaunumu, tā kā psihē. Nu, jā, es piekrītu, un tāpēc es arī saku, ka ir jājūt emocijas, un tāpēc arī gribas arī jāparaud. Un tāpēc es arī, pieņemsim, dalos savā Instagramā, es dalos nevis tikai ar to, ka ā, tagad viss ir superīgi, jā, ā, cik jauka dieniņa, visi nevis superīgi. Tu būs šausmīgs raidījums, es raudu, es visus izraudāju. Nu, bet es tā jau nevienīgā reize, es regulāri dalos ar to, kas ar mani dzīvē notiek, un ja es jūtos slikti, tad tā arī es arī pasaku. Un es, nu, nekultivēju tādu kaut kādu mākslīgu pozitīvismu, jo sešām uzskatu nepārtraukt, jo, ja cilvēks skatās, nu, visiem visu laiku viss ir labi, ar citiem cilvēkiem, nu, visu laiku kaut, nu, dzīve notiek kaut kādas lietas, nu, kaut kas notiek, saplīst, nu, viss kaut kas, tā ir dzīve, slimība, arī nāve un tādā garā, ja. Tā ir dzīves sastāvdaļa. Un ja mēs tikai skatāmies, ka visiem viss ir labi, un cilvēks tagad skatās Instagram un domā, ka viņam vienīgiem viss ir slikti. Un bildītājs tām skatoties, gan tev viss ir labi. Nu, bet bildītas ir viens, bildīt ar kaut kas, es nofotografēju, es kaut ko uzrakstīšu, bet man story, tas tā ir tā reālā dzīve, kur es dalos ar to, kas notiek ikdienā. Un ne tikai ar labo, bet arī ar netik labo. Un dalos ar, es nezinu, pilnīgi ar visu, no, sākot, es nezinu, no slimībām, no galvas sāpēm, migrēnām, es nezinu, kā es ārstējos, ko es daru, piemēram, nu, ar dažādām ļoti lietām, ar sliktajām lietām kaut kas notiek. A, ka piepļaujies, tu arī padalies? Kad es piepļaujos? Jau 80 tūkstoši sekotāju reizi, man ar tāpat kā jums visiem gadās piepļauties. Nē, nu kāpēc? Es arī netēloju, ko, ka es nekad, pieņemsim, nelietoju alkoholu, vai es nezinu, tagad es uzskatu, jā, nu, tur kaut kādās galējībās nevajag iet, bet tāpēc es dalos, un es domāju, vismaz sākotāji zinu, ka man garšo labs vīns, un man garšo šampanietis, un man garšo viss kaut kas. Un, kas tik tev negaršo? Kas tik man negaršo, jā, džins. Džins? Bet, jā, nu kaut kā tur, kaut kādas pārmērības tiešām, tas ir kaut kas, kas ir slikti, un tiešām ir ļoti daudz cilvēku, kur iet no viena grāvi uz otru. Es tagad, nu... Un neskaties uz mani. Nu, bet ir cilvēki, nē, nu, bet tāpēc ir foršāk, kad ir cilvēki patiesi, ka viņi saka, nu jā, man garšo tas šampanietis, jā, man garšo iedzert konjaku, jā, kad, tur es nezinu, pēc stresainas dienas, kad kakls iet ciet un vēl kaut ko, jā, nu jā, bet tad, kad cilvēks vienu nedēļu nenormāli dzer, un tad nākamajā nedēļā, nē, visas tagad es uz svētais tās, jā, vai svētā māte, mūķina, es nedzeru vairāk, jā, nu, visas es tagad tik labu, un jūs visus esat slikti, jā. Tieši divas nedēļas, jā, un pēc tam atkal, jā, jā, jā.
Tāpēc, bet tev, tev ir gadījies tā, ka tu piebļaujies un sastrādā muļķības, piemēram? Sastrādā muļķības un viss kaut kas dzīvē ir gadījies. Kādas tagad lielākās prasīs, muļķības, jā, tu esi sastrādājis, piebļausies? Nu, tagad nav tāds dzīves posms, kad nepārtraukti man, nu, es arī jūtu, ka tas man atstāja uz pašsajūtu, uz veselību, es nezinu, uz darba spējām, jā, nu, es, man nav tā, ka es tagad gribu katru vīkendu tagad piedzerties, jā, teiksim tā. Aizbraukt uz Londonu. Nē, es aizbraucu uz Londonas īstenībā ļoti mierīgi nosēdēju. Es aizgāju uz vienā vakarā, izgāju tā foršārā, bet nu, tā, ka no rīta es nākamajā rītā piecēlusies, nu, viss nu, nav tā, ka tur, es nezinu, tagad jūtu, ka kaut kas, es nezinu, tagad ir no rīta aliņš vajadzīgs, vai tur, es nezinu, galvas sāpju tablets vai kaut kas tam līdzīgs. Bet, protams, ka tad, kad man bija tur, es nezinu, 18 gadi, tad tās robežas nejūt, un tad arī nebija, nu kā tur, es nezinu, tad Ja tu biji arī iekšā tajā modeļu biznesā visā. Jā, bet tur arī nebija tā. Tas nebija tas mirklis, kad es tā kā, piemēram, tur mēdzu tā kā vairāk iedzert. Tas vairāk bija, nezinu, skolas laikos, ja? Nu, tur skola, augstu skolu. Skolas laikā mēģināju vairāk iedzert. Nu, augstu skolu vairāk. Nē, nu, skola jau arī cik tur Kā 21. Gadā pirmo dzērienu izdzēru, tad man tā liekas, skolas laikā dzert, tas gan nav forši. Jā. Nē, nu... Pītā, jā. Nu, es nezinu, tur augstskola pirmais kurs beidzās nedēļa. Zviedru augstskolā mācījos, nu, tur normāli esam nozabrījušies, nu, ar visiem draugiem, ko mums tur gribējās darīt. Nu, protams, ka mums arī skolas ballītes bija diezgan daudz un viss, un tad Parasti taču beidz Zviedru augstskolu. Jā, un tur... Tā labi gāja mācībās. Man kā ir... Teicamnieces sindroms. Nē, man augstskolā vairs nebija teicamnieces sindroms, tur es gribēju visu tikai ka nokārtot, nu, kad man kāds priekšmets tiešām patika, tad es gribēju tā, nu, viņu izzināt, bet man, jo, pieņemsim, vidusskolā bija jāmācās kārtīgi, tāpēc, ka, nu, pirmajā ģimnāzijā bija jāpabeidz pirmā ģimnāzija, tur uz, tad man arī bija 9 vidējā, un tad, lai es tiktu tālāk Zviedru augstskolā. Augstskolā to jau tu mācies priekš sevis, jo tālāk, nu, kur tu tās atzīmes rādīsi, ja? Man vajadzēja iegūt informāciju, un ja man kaut kāds priekšmets neinteresēja, tad es arī viņu tā, nu, ļoti neiedzināju, es tikai uz to, lai nokārtotu to priekšmetu un arī viss, un tad jau, nu, jo man, manuprāt, ja ir mērķis kaut kāds, nu, tur jā, vidusskolā bija mērķis dabūt pēc iespējas labāku vidēju atzīmi un tik tālāk augstskolā, bet pēc tam, kad nav vairs mērķis, tad, nu jā, zināšanas, jā, bet... Azartspēles spēlē? Azartspēles? Skaziņšķi veika kādreiz. Nu, Manāko reizi, tu bieži gadā. Ciemojies. Mm? Manāko tu bieži tur pavadi laiku. Es droši vien, ka es varētu teikt, nu, varbūt reizi gadā, reizi divos gados aizēju uz kazino. Bet man patīk. Man patīk blackjacks. Bet ne ar savām fiškām, tā ir noteikti tāds līdzgājai izdot fiškas. Nē, nu, es, nu, protams, ka tā arī ir, bet bieži vien, nu, es aizēju uz kazino, es to neuzskatu tā, ka es tagad aizējuši, tagad vinnēšu baigo naudu. Es aizēju, jo ir forši kazino tiešām, aiziet uz foršu skaistu kazino, kur ir tiešām forši vakar skaisti. Vakar tērpos, kur jāiet? Nē, nu, vakar tērpos jau nē, bet, nu, kā, nu, es uz vakariņā, piemēram, ne uzvalku kleitu, uzvalku papēžu, es domāju, aiziet uz skaistu kazino, tajā pašā tiešām Monako vai kaut kur, un tad zinu, nu, piemēram, tur es aiziešu, un ka es varu notērēt to kaut kādu naudas summu, bet es to uzskatu, ka es, nu, to naudu, piemēram, maksātu vai par koncertu, vai maksāju kazino, par skaisto vakaru, piemēram, ja? Es aizēju, samaksāju un esmu gatava to naudu arī notērēt. Protams, ka dažreiz arī sanāja, ka es izēju vai no ar laimes to ārā, vai pa nulēm, vai kaut kā tam līdzīgi, bet tu to neuzskat. Bet tā blackjacku vislabāk patīk. Man blackjacku patīk, jā. 21, jā? Jā. Ok, bet tu kādā intervijā minēji, un man starp citu izbrīnīja tas, ka tu to sarunā ar Spriņģi neteici, ka tu ieguldies kriptovalūtās. Bet saruna ar Spriņģi, nu, tas bija, es nezinu, cik tur 40 minūšu garš raidījums, un viņi man tur bija noorganizējuši pusotru stundu garu interviju, un pēc tam vēl vienu Zoom interviju, un vēl, es zinu, nu, cik tu tur viņi ielika, un cik viņi ielika. Beigās kaut kāds divas minūtes bija. Jā, un cik viņi ielika, tur jau tā lieta no mana teiktā, un cik viņi ielika to, ko viņi gribēja dzird, nu, tā kā, kas viņiem derēja raidījumā, nevis tas, ko patiesībā. Es sapratu, ka tiešām tā saruna arī ilga divas minūtes. Jā, ilga divas minūtes, divas ar pus stundas, un tad... Ok, nu, bet tagad tu pēdējā laikā jau principā esi diezgan ieberzusies to kriptovalūtu, spriežot pēc, kā aizgāju lejā kaut kādā vienā brīdī strauji. Tagad, laikam, atkal bišķi sāk atgūties. Nu, kriptovalūtu, protams, agrāk, es nezinu, tur sāku ar
investīcijām, tur treidoju, tur zeltu treidoju, valūtas, tur kad man bija. Biržās spēlēji? Es spēlēju, jā, tad man bija, manuprāt, tas bija pirmais kurss, kad es to sāku darīt, un bija nu, interesanti tas, jo tad man tas bija vairāk droši vien tā kā kazino. Bet tur jau arī beigi jāskat, tur ekonomikai un visu kaut kādiem procesiem. Nu, ir vairāk veidi, kā analizēt tirgu. Viens tas, ka tu tā kā fundamentāli analīzi vai kaut kādas tirgu ziņas, kas notiek. Nu, otrs tā ir tehniska analīze, kad tu skaties tīri par to, ka tikai kas notiek uz grafikiem un tad analizē to dažādi. Bet ar kriptovalūtām, nu, tas, protams, ka ir ļoti, ļoti riskanta investīcija. Un arī savos kursos es stāstu gan par kriptovalūtām, gan par investīcijām dažādās lietās. Sākot no tā, no investīcijām nekustamajos īpašumos, investīcijām fondos, investīcijās obligācijās, kas ir daudz drošāk lietas investīcijas fondos, gan arī investīcijas, protams, kriptovalūtās un NFTs. Bet ir tik un tā, ka ziņšiks ir kurā? Tas ir, nu, bet ļoti liela daļa cilvēku vienkārši grib, viņi ir dzirdējuši, ka kaut kas tagad iet uz augšu, kāds tur kaimiņš nopirka Bitcoin ļoti lēti, un tagad viņš ir tur izaudzis, jā, un tur šausmīgi nopelnījis, bet ir tikai tādi kaut kādi laimes stāsti, uz kuriem cilvēki skatās, un reāli cilvēki, kuri nopelna, pieņemsim, biržā, un kur nopelna investējot, un tur ir vajadzīgas zināšanas, un analīze un saprast, kā tas darbojās, nevis to, ka dzirdēja, ka kaimiņš kaut ko nopirka, un es arī tagad nopirkšu. Jo lielākā daļa cilvēku, kas tā dara, nu, viņi arī zaudē. Un pēc statistikas, man liekas, ir tā, ka tie, kas tirgo ar plecu, ar kredītu plecu, kas tirgojās, nu, ka tu vari, tā kā tu aizņemies naudu, nu, tas tā strādā, ka tu aizņemies naudu, un tad tu ar to kredītu plecu, piemēram, tur divas reizes, trīs reizes vairāk, nu, domā, piemēram, iez uz augšu, un tad tu divas, trīs reizes vairāk arī var vinnēt, bet tieši tāpat tur arī var zaudēt. Un, man liekas, tā statistika tur, ka 86 vai kaut 89% cilvēku zaudē naudu. Tā kā, tik nu, daudz, ja? Jā. Pat vairāk nekā kaziņčikā. Jā, jo kaziņšu kā droši. Ir vairāk variantu vinnēt. jā, man liekas. Nu, nē, tas ir, un tāpēc, ka lielākā daļa cilvēku iet, bet tas ir, nu, tiešām, tad, kad ir to plecu, un to es droši, tas ir ļoti riskanti. Bet, nu, pirmkārt, kāda ir psiholoģija, investīcija, kad cilvēki pērk tad, kad visi apkārt runā, iet uz augšu. Nu, kad es investēju, tu klausies, tas runā, un rekur jau tu brauc taksī, un jau taksists stāsta par to, tu aizvēj pie zobārsta, un jau dzirdi, tur runā pārdevēja veikla, nu, ka tu visur dzirdi, ka tagad viss bitcoins, piemēram, ja? Cilvēks dzird. Un tagad, nu jā, tagad beidzot saņēmies, viss par to runā, tagad es nopirkšu, ja? Un tad, kad viss ir tādā haipā, tad ir sliktākais mirklis pirkt. Tad, kad iet uz leju, un tagad rekurs tu sāki, nu viss ir slikti, jā. Ja? Nokrities, viss ir slikti. Tagad var pirkt? Iznībā tas ir vislabākais mirklis, kad pirkt. Es nāsu investīciju konsultants, tad ir jāsaka, ja tā atruna. Es nāsu investīciju konsultants, kā tev jāizvērtē savus riskus. Es būšu ne tikai to limonu dabūjis, es vēl būšu savus iedaupījumus pazaudējis pēc sarunas ar tevi. Jā, es spiešu katram savus riskus, un šī ir... Kā tev pašai iet zinot, teiksim, tos tirgus un kā tas darbojās visi tos finanses tajos tieši ieguldījumos? Nu, es labprojām, tā teikt, mācos un man ļoti tas interesē, man ir ļoti tas viss patīk, man tiešām patīk. Un piemēram, nu, ja mēs skatāmies investīcijas, labi, okay, kriptovalūtas ir ļoti bīstams tirgus, ja? Bet atkal, jā, tad, kad ir visiem, visi ir bailīgi, tad ir īstais laiks pirkt, tā ir, man liekas, Varets Buffets teicis un lielie visi investori, ka tad, kad visiem ir haips un visi ir priecīgi un laimīgi, tad nevajag, tad ir jāpārdod. Un tad, kad visi baidās, kad visi uzskat, ka viss ir slikti un viss ir tā kā fearful, nu jā, bailīgi latviski, tad ir īstais laiks, kad ir jāpērk. Bet nu, arī akciju tirgi šobrīd, kas ir stabilāk, varbūt viens kaut fondu tirgi arī ir nokrituši. Un tad ir, arī ir tas mirklis, kad investīcijas speciāli sola to pirkt. Un ja, piemēram, mēs skatāmies uz mēs, piemēram, ko mēs varam darīt? Mēs varam uzbūvēt kaut kādu savu biznesu un cerēt, ka mēs nopelnām, piemēram, to naudu investēt, jā, mūsu uzkrājums. Un mēs varam investēt un cerēt, ka mēs esam tik gudri un esam tik lieli speciālisti, ka mēs uzbūvēsim kaut kādu super biznesu. Tā var būt. Mēs varam arī investējot un uztaisot savu biznesu, iegūt 10-kārtīgu, 100-kārtīgu naudu un saņemt lielas summas mēnesī. Bet ja mēs investējam, piemēram, kaut kādā tur, piemēram, indeksu, jā, Amerikas lielāko kompāniju indeksu, piemēram, S&P 500, jā. Mēs investējam tādā indeksā,
Un tad mēs paļaujamies uz to, ka šie 500 Amerikas lielāko kompāniju vadītāji, profesionālie, ja, kuriem maksā ļoti lielas naudas, nu, ka viņi tad savus tos biznesus padarīs pelnošus un investējot šādos te biznesos, tad mēs saņemam kaut kādu peļņu. No šīm te lielajām kompānijām. Manuprāt, tas sanāk ar tām investīcijām. Vai man sanāk ar investīcijām pelnīt? Jā, es uzskatu, ka tas ir viens no labākajiem veidiem. Kā. Tur nav tā, tā kā tu visu dienu kaut kur dzīvojies, vakarā atnāc bāc akcijas kaut kur tur lejā. Jā, bet tas ir jautājums, vai investēja īstermiņā vai investēja ilgtermiņā. Jo investējot, piemēram, nu, tāpēc es neuzskatu, ka tā tirgošanās ar placu, piemēram, tur katru dienu, jo nu, tādā es esmu tikai naudu zaudējis pagaidām. Bet investīcijas ilgtermiņā... Bet tādā ilgtermiņā, ir paspēlē, ja? Nu, man patika, es nu, nevis patika, bet es gribēju vienam mirklī. Aši uzvārīties un gribēju... Un pabeigt maliņā. Jā, nu redz, un tad tas viss arī īpaši vēl nesaprotot visu, un tā, kad man tur rekuru kāds pateica, tur nopērts to, tagad tev 10 reizes vairāk, nu tā, manuprāt, tikai var naudu zaudēt, un tur jābūt tiešām ļoti lieliem profesionāļiem, un ļoti daudz arī šie te treideri profesionāli, viņi arī stāsta, ka viņi 51. gadu, 2. gadu zaudē, un tad viņi tikai, nu tā kā, tad kad iemācās un prom, jā. Tāpēc es vairāk ticu tomēr tādām investīcijām ilgtermiņā. Investīcijām, ka tu nopērts, ka tu ne tā kā angliski ir tas teiciens time the market, ka tu nedomā, ka tagad tieši ir, nu, ka tu mēģini tagad, viņam arī tagad ļoti daudz sēž un gaida, ka bitcoins nokritīsies ļoti, ļoti zemi, ja? Tur būs 9-10 tūkstoši maksās bitcoins. Cik tagad ir? Tagad ir, manuprāt, šodien pakāpās. Nē, tagad man, nē, bija nokarties 18, man liekas, tagad ir 19, ar kaut ko šodien tieši, man liekas, diezgan pakāpās. Bet, nu, un tad cilvēki sēž, un tagad viņi gāja, nu, tagad, piemēram, ir kaut kāda tā nauda uzkrātā, un viņi tagad pirks, tad, kad nokritīsies uz 9, 10, jā, divreiz lētāk vēl, jā. Vai tur 13, 14, 15, tad viņi gaida, bet tas mirklis vai nekad nepienāks. Viņi tā kā gaida, ka viņi varētu aiziet jau. Aizies augšā, un tad viņi gaidīs, aha, ies uz lai vēl, ies uz lai. Nē, nenogājas lai, oj, tagad jau ir 30, okei, okay, nu labi, tad es pirkšu pa 30. Nu, tā kā viņi gaidīs, tā kā būs tas 30, nu viņi varbūt nenopirks pa 20, jā. Bet labākā, manuprāt, tā stratēģija ir dollar cost average, tas ir tā kā vidējā, nu tā saucās stratēģija, tā ir vidējā dolāra tā kā cena, teiksim. Kad tu pērc, tad, kad iet tirgus uz leju, nu tagad, nu kad tu nedomā, ka tagad, vai tagad būs vislētākā cena, vai tagad būs vislētākā cena. Kad tu pērc, tad, kad iet uz leju, nu tad, kad ir lēta, tu pērc, un tad, kad ir dārgi, tad tu pārdod. Nevis, ka tu gaidi tiešām, kad būs tas viszemākais mirklis un ka būs visizdevīgākā. Tā kā ir zemu, tu ieguldies, un tad vienā dienā sēdi savu viņčuku, skaties internetā. Tā ir pārdoša. Bet tāpēc ir jābūt stratēģijai. Ir jābūt stratēģijai, nevis tagad tu skaties un viņčuku dzer un domā, aha, nu labi, šodien, jā. Tā tas ir tieši tas pats kazino. Tagad es pārdošu, tagad es pārdošu, tas ir kazino. Kurā gadījumā ir kazino? Nu ir, tik un tā ir kazino. Tā ir tik un tā, tas ir tā kā tu dēri, tā kā tu liec likmi uz to, ka ies uz augšu. Un tāds tas ir akcija, tas ir vērtspapīra tirgus, tāds viņš ir. Vai ies uz augšu, nu tā kā tu liec likmi, ka ies uz augšu. Bet nu, ir jāizdomā un jānoliek savu stratēģiju. Vai... Tev ir? Nu, man ir savu stratēģiju, jā. Tas ir tas, ko tagad arī tajos finanšu kursos arī pārdodies? Jā, nē, tur ne tikai es esmu pati, tur šobrīd ir 5 vieslektori, kur stāsta katrs par savu tēmu, kurš katrs tiešām ir ilgstoši. Jā, nu, viens no lektoriem, kurš ir šajā tieši modulī, kad mēs runājam par vērtspapīriem, jo citi moduļi ir arī par citām tēmām, piemēram, par nekustamiem īpašiem, par personīgo budžeta izveidi un tā tālāk. Tad, nu, piemēram, vieslektors, kas šobrīd tas ir, agrāk viņš diezgan ilgi nostrādāja par Rietumu bankas, Rietumu asset management vadītāju. Līdz ar to, nu, tādi nu, cilvēki, kuri ir ilgi tiešām tajā bijuši un kuri ir nodarbojušies ar to profesionāli ikdienā un tieši tāpat, piemēram, arī nekustamo īpašumu kursā, ir tiešām profesionāls, kurš ikdienā nodarbojās ar investīcijām nekustamajos īpašumos. Tas nozīmē, tu viņus safilmē, viņi izstāsta savu redzējumu un tu to ieliec iekšā kā lekciju. Jā, viņi stāsta, viņi ir savas lekcijas, jā. Nu, tieši... Tu viņiem samaksā, nu, par to. Jā, un viņi tad dalās ar savām zināšanām, savu informāciju un jā, stāsta par to, par savu to pieredzi, savu to redzējumu, savām zināšanām dalās. Es vairāk dalos ar to, arī, protams, ka arī ar savu pieredzi, nu, jo pieredze tomēr ir investīcijās man ir, bet es neesmu tieši nekustamā īpašuma investors, kurš investē katru dienu jau 10 gadus. Tāpēc es paļaujos arī uz šādiem, es pastāstu teoriju, reālo teoriju, kāda ir, un tad ar tām praktiskajām lietām, ar tām tad dalās
tie, kuri to tiešām dara katru dienu un kas, nu, tiešām pārzina šo tirgu. Ok. Aizdomājies, ka Rūta arī vajadzētu? Tu man zvanīsi, kad vajag. Tā, es tikšu pie Daļimo. Klausies, tu kaut kur arī intervijā stāstīji, ka tev bija tāda diezgan nabadzīga bērnība. Tā bija? Bija, bet nu, tas pirmais tas ir tas, ka to pašu kaut kādu nabadzīgāko. Nu, protams, ka mums ēstu vienmēr bija uz galda, mums arī bija savs dārzs, audzēja, es nezinu, no kartupeļiem, tomātiem. Līdz... Čagumā? Jā. Audzēja visu, nu, vēl joprojām ir kaut kāds dārziņš, kur paēst zemenes un ābols un tā tālāk, bet bērtībā tas bija, nu, tiešām vairāk. Un tā kā es jau neizjūtu nekad to, ka tā kā nebija, nu, maizītas uz galdi, ja. Nebija tas tik traki, bet, nu, tā, ka tur ar mammu, ar vilcienu brauc uz Rīgas tirgu, jo Rīgas tirgu ir lētāk, pirka produktus un nes mājās uz sundu kājām, nes mājās no vilciena. Nu, tā bija, ja, nu, drēbes humpulās tiek pirktas un tā. Nu, vēlāk, protams, kas to sāku sajust skolā, kad tā kā citiem bija varbūt kaut kādas tur labākas drēbes, citu tur sāsta par kaut kādām tur, es nezinu, kur tur viņu pērk un kad tur man ir humpulās, ja, nu, es domāju, māsai bija vēl sliktāk, jo viņai bija visas manas drēbes jāvelk. Pēc tam, ja, nu, jaunas drēbes viņa nedabūja. Līdz ar to, viņa bet viņa nikna uz tevi. Nebija viņa nikna, vienkārši tā bija tāda situācija, nu kāda viņa bija, bet mēs augām laukos, nu tie bija lauki, mēs skrējām pa dārzu, pa mežu, nu tā kā tā situācija nebija, mēs to nesijūtām, mēs bijām, nu, lauku bērni, tu skrien, nu vēlāk skolā sāk to sajust. Bet tad jau vēlāk arī kādā mirklī, tad jau arī vecāki uzsāka savu biznesu un sāka savu biznesu veidot. Un tad, nu, tas piemērs, protams, arī tas, kas ļoti pieņemtais Spriņģēja nepatika, ir tas, ka nu, man ir tā priekšrocība, ka es redzu cilvēku, kuri ir uzbūvējuši savu biznesu. Kur es saprotu, jā. Vecāki tev bija pavāri un pēc tam pēkšņi miljonāri. Nu, pēkšņi nē, es domāju, ka tas ir 20 gadu laikā ir savu biznesu viņu uzbūvējuši. Labs paraugs, tu redzēji, kā viņi to deja. Kad viņi ne no kājā, nu, tur, nu, uz vienas algas tēva algas, jā, pēc tam, nu, tur pavāra alga, es ar māsu un vecmām un vectāvs, jā. Nu, pēc tam, jā, nu, tas ir, protams, ka labs paraugs, bet es nedomāju, ka tas ir kaut kas slikts. Un no vienas puses tajā mirklī mēs varējām redzēt tikai apkārtējos cilvēkus, to, kas mums bija. Šobrīd mēs varam redzēt, nu, labi, okay, nav naudas nopirka kursu, piemēram, par investīcijām, ja? Bet tieši tāpat varam, mums ir tā priekšrocība mūsdienām, ir tāda, ka mēs varam visu meklēt informāciju bez maksas. Mēs varam skatīties YouTube, mēs varam lasīt dažādas ziņas. Tas viss mums internetā šobrīd ir pieejams, nu, teiksim, bez maksas, cik mums vajag telefonu nopirkt, es nezinu, okay, tev nav pavisam naudas skolas, nu, es runāju, piemēram, par savu to vecumu, ja, grupu, kad es varēju skatīt uz vecākiem, kā viņi to darīja. Nu, tagad var iet internetā un skatīties video visādus, YouTube, lasīt. Ja? Nu, līdz ar to, ja ir vēlme, es domāju, ka var arī, nu, tā kā angliski ir tas teiciens. There's a wish, there's a way. There's a will, if there's a will, there's a way. Ja ir vēlme, tad var atrast ceļu. Līdz ar to, nu, tagad mūsdienās, manuprāt, visu šo te informāciju par ļoti dažādām tēmām ir daudz vienkāršāk, nekā tas bija tad. Bet tu, tā kā, neatkarīgi no vecākiem, kaut kā droši vien viņu atbalstu, tu, tā kā, pati nolēmi, ka tu taisi kaut kādu savu biznesu impēriju un tā kā. Man vecāki būtu ļoti priecīgi, ja sēdētu šobrīd vēl joprojām Ķegumā un viņam dzīvotu blakus būdiņā, piemēram, mājiņā, viņi būtu vispriecīgākie. Nu, ne, es tā pārnestā nozīmē. Viņi varētu tevi joprojām kontrolēt. Nē, ne tas, ka kontrolēt, viņi gribētu, lai visas viņiem, nu, tā kā tūmā un drošībā, ja, nu, tas, ka mēs ar māsu esam katra kaut kur pasaules citā malā, nu, tagad viņi ir, protams, ka sapratuši, ka mums ir viss ir labi un tā, bet viņi gribētu, tā kā, nu, lai mēs būtu tuvāk, nu, kā jau vecāk, lai arī tur Miami ar to Barbadosiet, Indieti, jā, nu, bet... Radžu vai kā viņi tur tieši dzīvo tā, laimīgi? Tieši tā, jā. Protams, ka dzīvo laimīgi, protams, ka viss kārtībā, bet... Nu, vecāki gribētu, lai viņi ir tā kā tajā tuvumā, un lai viņi varētu satikt un redzēt. Un, viņi nebrauc Simons? Vai? Brauc. A Simona brauc arī uz šajien? Bija viņa nesan, jā, atbraukas. Ar visu vīru? Jā, nu, viņi ir bijusi vairākas reizes ar vīru arī. Nu, ar vīram nebija kaut kāds kultūršoks Latvijā? Nu, nē, viņš jau tāds diezgan, nu, tā kā open-minded, atvērts tāds cilvēks ar un. Nu, bija tā, viņš jautāja, manuprāt, kur visi cilvēki ir palikuši, tā kā vai visi tā kā ir aizbraukuši kaut kur, vai kas ir noticis, ka viss ir tukšas sielas. Viņš ir baigmas cilvēku. Nu, jā. Bet viņš, cik es saprotu, arī viņam ir tas farmācijas, ļoti neformā kosmētikas biznesa, jā, principā? Jā, nekustuma īpašuma. Ā, nekustuma arī, jā. Labi, viņš māsai viss kārtībā, siltā vietā.
Māsai viss kārtībā. Forši, bet viņai tādu citas kultūras vīrieti, tas tā kā viņu tā kā nav nekādas disonances. Nē, nav, un viņa arī ļoti, ļoti pieņems, viņas kāzās tieši no viņas puses radinieki teica, ka viņa ir vairāk tā kā indiešu meitene nekā ļoti daudz indiešu meitenes ir. Jo viņa ļoti, viņa tā kā ļoti atvērta un ļoti to, tā, nu, visas kultūra, visas tradīcijas, visas pieņēma, viņai bija interesanti arī kāzās. Bet viņa jau pirms tam arī indiešu. Tur tā indiešu kultūra, kaut kādas meditācijas, viņa arī tajā visā, kur tu gāji? Nu, jā, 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 viņa arī tur jā. Meditācijas mantras, viss kaut kas, bet nu nav tā, ka tieši tā, tā ir viena ļoti tāda maza daļa no kaut kādas tās puses kultūras, bet tur ir ļoti daudz vēl, kas dažādas svētki, dažādas. Gan arī tur tradīcijas, piemēram, kāzās, kuras viņi ļoti labprāt pieņēma, iemācījās, izzināja visu, kas ir jādara. Latviešu tradīcijas vai indiešu? Latviešu gan, tradīcijas gan, viņiem arī bija. Tur bija tāds miksētās kāzas? Viņiem bija viena diena, bija tā kā eiropiešu kāzas ar viņas, ar latviešu tradīcijām bija ar visu, tā teikt, ar nu, negluži mičošana, bet nu, kaut ko tam līdzīgi ar dažādām dziesmām latviešu tradicionālajām. Un viņam bija uztaisīts arī tāds apmetis latviešu karo krāsās un stilā tādā. Un viņai bija, tā kā jā, bija latviešu tradīcijas pirmajā dienā, un otrajā dienā bija tās tradicionālās indiešu kāzas. Kuras tev labāk patika? Man ļoti patika izzināt arī dažādas kultūras, tā kā, manuprāt, tas bija ļoti, ļoti skaists un ļoti foršs, un tas ir tiešām tā, ka pieņem citu kultūru, citas tradīcijas, man liekas, tas ir ļoti, ļoti sirsnīgi un ļoti jauki. Es pēkšņi Barbados, kur bija Barbados, oj, piedod. Samūsināja mani, ka ar savu nezināšanu, kur ir Barbados. Jā, es pēkšņi tā iedomājos, ka es pēkšņi neiztēlojos, kurā galā. Kurā galā? Tas ir. Es sēdēšu. Mēs saprotam aplējām. Nu, nobēlts nos parāda savus totivējumus. Nobēlts nolākšu nos. Jā, tad Barbados ir Karību solis. Tā, tur. Bet viņš ir indiets, jā, pēc? Viņš ir indiets, jā, viņa vecāka ir. Normāli. Nu, redz, yes. Gribēju visu laiku uz maniem tetovējumiem pastīties. Cik gados tu sataisīji tetovējumus? Pirmos uztaisīju 15 gados. 15 gados tev nerūlīt pa galvu no vecākiem? Nu, mēs ar māsu bijām diezgan nevaldāmas, un viņi zināja, ka ja mēs kaut ko gribēsim, tad mēs to izdarīsim. Un tāpēc mēs, nu, jā. Es esmu, mammai patīk, ka es to stāstīšu, bet mamma neesat uztaisīja pirmo tetovējumu. Man bija 15 gadi, māsai bija 13 gadi. Pff, tu pavedi arī mazo māsu. Jā. Bet nu mēs dzīvojam kopā, draudzējam. Reizē abas aizgājāt. Mēs reizē aizgājām, mums to esam tetovējumus. Pa klusu. Nē, mamma mūs aizgāja, mums to esam tetovējumus. A, jūs mammu piespiedāt pie sienas, ka jums vajag un vajag? Nu, viņa zināja, ka ja viņa to neizdarīs, tad, ja viņa neaizdarīs mums uz kādu drošu vietu, tad mēs aizēsim uz kaut kādu kreiso bīstumu, nu, kur tad maz. Kaut kādu iekaisumu. Nu, tur jau nu, tikai iekaisums, zin kā, var nebūt, bet tā kā. Bet viņi cenzēja to zīmējumus, kādus jūs kur izvēlējāties? Nu, mēs normāls izvēlējāmies tikai, nu, tagad jau. Kurš tev bija pirmais? Viņš uz muguras, bet viņš jau noņemts ar lāzeru tagad. Ne? Nu, bet es uzskatu, ka tomēr 15 gados, nu, mamma darīja visu to, ko viņa, mūsu vecāki vienmēr. Nu, viņa bija pareizi, ka parāgri, bet. Jā, nu, bet mēs, nu, tajā situācijā mēs tiešām pašas jau būtu aizgājuši un pašas uztaisījuši un varbūt būtu vēl sliktāk un briesmīgāk, tā kā. Bet, nu, mums bija ļoti grūti, tā kā, es nezinu. Kas tad tas sāks bija? Vārds Jānis? Nu, gandrīz. Gandrīz, nu, viņa ar lāzeriem. Tribal, te tur bija kaut kāds, tā kā. Taurentiņš kaut kas briesmīgs. Taurentiņš jau forš. Nu, nē, nu briesmīgs. Visiem mūžam dar taurentiņš. Visam mūžam tiešām, jā. Nē, nu es uzskatu, ka jā, ka tetovējums un tādas lietas, ka ir jāpagaida līdz tā kā nostabilizējās tā. Man tā kā. Psihe un ko grib, nevis, ka vajag un viss vajag, lai būtu stilīgi, vajag tetovējumu un viss. Man tā kā sievai, nu, brālis, viņam ir tetovēšana salons, tā kā. Un viņa savulēja, kad viņa palī. Aizbrauc palī pie Bračkas, saka, man vajag šeit zirnekli. Bračka, protams, no ko tu māsai nevari atteikt. Viņa no rīta pamostās, viņa ir te zirneklis. Nekur neliksies. Stūbi, ka tas ir tādā pieejamības attālumā, ja? Ka tu vari mierīgi kaut kādā noskaļojumā aizbraukt un Bračka jau nevar atteikt tev. Varēja varbūt ne uz kaklu taisīt, bet zin kā, kaut kur zemāk, kur var kaut ko ar kaut kādu tur apģērbu noslēpt. Nu, zemāk viņa arī viss kaut kur, viņa ir kaut kādi 5-6 tad vai. Nu, normāli.
kaut kāds uzraksts uz muguras, kur es nevaru salasīt. Nevaru salasīt, jā. Un viņi vairs neatcerās, kas tur rakstīts. Viņi cik bija kaut kas foršs. Jā, jā, jā. Tā kā tā, ar tiem tetovējumiem man gan nav neviena. To nav neviena? Mm. Ja kaut kā man liekas baigi sāpīgi. Vispār nav sāpīgi. Da, labi, no. Sāpīgi noņemt tetovējumu, var sāpīgi, kad ir kaut kas, kas tev nepatīk, jā? Nu, tad ir sāpīgi. Bet uztaisīt tetovējumu. Noņemt. To lāzeri jau nejūti, ka drausmīgi. Vienkārši bieži jāiet. Nē, drausmīgi tā kā dedzināt ar, nu, ar lāzeri, nu, tā kā ar ugunu dedzinātu to ārā. Labi, tas viss attīstīsies, droši vien pēc pāris gadiem jau tas būs īzī noņemt. Nu, varbūt, varbūt. Ar labu tetovētāju roku ir ļoti nesāpīgi uztaisīt tetovējumu. Jā. Jā. Un cik tev ir viņa? Ko? Septiņi, laikam. Septiņi. Vā. Labi. Jā. Kā tu nonāci, nu, teiksim, pēdējais ir kaut kādā jau tagad apzinātā vecumā? Nu, jā, droši vien. Kas mums, man droši vien šīs tajā orhidejas pēdējais. Orhidejas? Jā. Jo orhidejas? Man šķiet ļoti tāds stēls un skaists dziets. Ko tu tā kā identificē ar sevi? Es kā orhideja? Jā, tāds kā realistisks skaists dziets. Ok. Sievišķīgs simbols tas ir. Nu, jā, forši. Uz otras rokas tur ir kaut kas dīvains, kaut kas jau ar austrumiem ir saistīts. Ar ko? Ar austrumiem. Nē, tas ir saistīts ar mandala kaut kā. Tā, tas ir French polonēziešu tetovējums. Tad, kas bija French polonēzija, tad vispār ir, no kurienes cēlušies tetovējumi, ir divi varianti. Tad, apmēram vienā laikā tetovējumi izcēlās gan Japānā, gan Franču Polinēzijā, bet, nu, Japāna, Franču Polinēzija, neteiksim, ka ir tuvu, izcēlās bet tur brauca tetovējumu. Kurā vispār laikā tas bija, kad izcēlās? Neatcūs, bet tas bija ļoti, ļoti sen, kad tetovējums taisīja ar tādiem koka irbulīšiem, koka stanziņām, un tad bija, nu, tie bija tā kā Polinēzijā, viņi bija iezemieši, principā gandrīz vai tur, nu, dzīvo, nu, šīs tad ciltis. Un tad bija skaitījās skaisti, ka sievietē bija notetovēta visa seja. Ka visi seja bija, piemēram, melna, jo vairāk tetovējumi, jo skaistāk ir sieviete. Un arī, piemēram, šajās ciltīs viņiem, arī, piemēram, bērniem, tad, kad puika tā kā sasniedz savu tā kā pieaugušo, nu, tā kā, nezinu, puso pubertātes vecumu vai kaut kā tā, nu, lai viņš būtu tā kā kļūt pa vīrieti. Iesvētīts, tā iniciēts. Iesvēt ar tetovējumu, bet tad tetovējumi bija daudz sāpīgāk. Ja tagad tetovē ar mazu adatiņu viegli, tad ar koka. Jā, bet iedomājies, ka tev ar tādu koku sit iekšā tinti ķermenī, tad tas bija daudz, daudz sāpīgāk. Un būdamā Franču Polinēzijā, tu šeit radās, tad man šeit arī. Tieši tā, es gribēju vietā, no kurienes ir radušies tetovējumi, tad arī šo tetovējumu uztaisīt pie tāda forša mākslinieka slēvana tur. Ā, tas ir pilnīgi tā kā mākslas darbs. Nu, jā, nu, es viņam pastāstīju to, ko es gribu aptuveni, un tad viņš arī izveidoja to tetovējumu. Nu, es ļoti priecīgi, man tā bija ļoti forša pieredze. Un tas ir slavens tetovētājs, kurš ir taisījis tetovējums arī tur Justinam Bieberam. Un tādā gribēja viņa, kur Justins Biebers bija pie sienas, neatsvaros vēl kādām tur zvaigznēm. Bija iepriekš ļoti ilgi jāpierakstās, un es ļoti gaidīju šo te tetovēšanas sesiju. Bet aizējot uz to tetovēšanas salonu, tā bija būdiņa, principā, tā kā pludmulē. Un es biju diezgan lielā šokā, kā tas ir. Bungalo? Nu, jā, tāds. Un tad, nu, protams, kas tu redzi to Justinu Bieberu un kaut ko, es domāju, nu, ok, nu, laikam jau, ja jau Justins nāc, tad jau, tā kā viss ir ok, ka var, bet man ļoti patika tas tetovētājs, ļoti viegli roka taisīja, un arī, nekā, kad citi saka, tur nevar tur saulē, tagad tur ir kaut kas jāsmērē, jāliek, jālīmē, tur kaut ko vēl, viņš būtu, cāni, jūs gribat, man ir kolēdzis, ka pie aliņas var iedzirst, tāpēc nedrīkst, tas ir, bet nedrīkst, ka tetovē, tad tur, tieši alus, alkohols, alus vispār ir tā kā dzirkstošs un rūkstošs un iekaisums radīsies, o, ka viņš saka, kādas muļķības vispār nekas neradīsies, es chill, tā kā vajag dzīvi, tā kā vieglāk uztart, viss būs labi, tā kā. Ok, bet tur vēl tā, tur izskatās šis, pēc amerikāņu beisbolista autogrāfu. Šis ir tetovējums no, tur ir arī pēc tam baltā tinta tālāk slapenais, tas ir tāds, tas ir, tur saka, never grow up, it's a trap. Tas nozīmē, nekad neizaudz, tās ir lametas, un tas ir no Peter Pena.
Tas ir tāds atgādinājums, ka nekad nevajag pieaugt, vienmēr vajag rotaļīgi izturēties par dzīvi. Slepenais tur to neonu gaismiņu tikai redzēt? Nē, viņš vairāk redzams tad, kad es nosauļojos, tad tas baltais tā kā ir baltāks. Ok, un vēl uz pirkstiņa kaut kas? Sirpis un āmurs? Sirpis un āmurs, nē, tā ir vienkārši bandīte. Tā. Kas tas ir bandīte? Bandīte, bandīks. Ok, mums vēl palika cik? Četri? Tos jau laikam nerādīs, ja? Es to nerādīšu, nē, viņa slepenāsē tā. Ok. Labi. Iedzeram? Iedzeram. Jo, mēs tuvojamies sarunājot par jūtīgām tēmām. O, oh, es jau domāju, ka viss. Nē. Tagad tikai sāksim. Tava privātā dzīve tik skopi atspoguļota. Bet tu biji savu laiku laulībā ar apvienotu Arābu Emirātu biznesmeni Nasiru Apāzu. Nebija viss. Tā vismaz es uzrakāju presē. Izlasīju virsrakstu. Nē. Atzīsties. Rakstiņu izlasīju. Neizlasīju. Īsa. Pāra laulība. Nu nebija nekāda īsa laulība, tas bija 1. aprīļa joks. Kurā datumā nepaskatījos? Jā, tas bija 1. aprīļa joks. Jā. Nebija tāda? Nebija tāda, nē. Tas bija 1. aprīļa joks, kur es ierakstīju. Tad, man liekas, pat vēl Instagrams nebija tā tik populārs. Man liekas, uz Facebookā uz 1. aprīļa, zin kā, ka tur var ielikt attiecībās ar. Mums ielika attiecībās ar, nu tā kā mēs esam apprecējušies. Nu tā kā es attiecībās uz, ka mēs esam apprecējušies. Nu ielika 1. aprīlī un tad, protams, Latvijas presa. Aha! Nu gan tev jociņi. Nu, bet tu, ne, tur man, bet zin, bija arī reāls tāds, un Asirs bija reāls, tu viņu pazini vismaz? Nē, es pazinu, tas bija, nu, draugs, čoms. Jā, tu vēl joprojām viņš ir čoms. Nu, redz, viņi čoms. Pārbaudīja, kaut kur viņš figurēja. Nē, bet tu figurē. Uzskatīji, viņš uzliec, tur viens Facebook profils aparicās ar otru Facebook profilu, un tā kā var uzlikt. Nu, mēs varam uzlikt šodien Facebookā, ka mēs esam precējušies, nu, uzreiz domāju. Nē, tu tā nevari uzlikt, tāpēc, ka es neesmu Facebookā, un es nevienā sociālā saitā. Nu, jā. Tagad šitas joks tev 1. aprīlī neiest cauri. Nu, neiest cauri, jā. Nu, redz, un tur kādā es esmu precējies atšķirībā no tevis. Starp citu, jā, nu labi, tad ejam pie nākamās laulības. Ja vīstās ar Mārtiņu Tenbergu. Nu, kad jautās, kad jautās. Kāpēc tikai divi gadi? Divi gadi? Tu taču kaučs, attiecības speciālists. Oficiāli. Nē, es... Attiecībās, manuprāt, ir jābūt, un tad, ja abiem ir vienāds kaut kāds dzīves ceļš, bet, ok, tas arī bija kādu laiku atpakaļ, es nesaku, ka es tagad neuzkāptu uz līdzīgi. 17. gadā. Līdzīgi grābi. Aprecējāties. Cik ir 5 gadu atpakaļ, 6, 5. 5? Nu, bet, tikai. Bet es jau nesaku, ka es arī, mēs katrs kļūdamies, un tu domā, ka tiešām varbūt kaut kāda, nu, ka tu esi, ka tu skati, cilvēki ka tā bija kļūda? Nē, tā nekādā gadījumā nebija kļūda, bet manas dzīves uzskats, protams, ka es gribētu satikt kādu, ar kuru es visu mūžu pavadīšu kopā un novecošu un rociņās turēsimies un ap divu nomirsim šūpuļu krāslā skatoties saulrietu. Jā, tā labi, nezvajag tā tas dēļ. Mm? Neizklausās pēc tevis. Nu, jā, tas neizklausās. Nē, nu, es tā kā tā gribētu, bet man nav tādas naivas cerības, ka tiešām, ka... Es ļoti ceru, tas būtu ļoti forši, ja tiešām izdodas izveidot šo te dzīvi kopā abiem, bet tur ir tiešām jābūt saskatīgām vērtībām un dzīves ceļiem, uz kuriem grib iet. Bet man liekas, ka man nav tāds uzskats, ka ja aprecās vai sajāt kopā, nu vai, piemēram, ja ir vēl bērni, ka tik un tā, man nav tāds uzskats, ka ir jābūt visu mūžu kopā un tagad ir jāmokās, ja? Jo attiecības var būt dažādas un tiešām varbūt sākumā cerēja, ka tur būs viss tā, izrādījās tā. Tā kā tu... Precoties, noteikti domāju, ka mums sagrīd kaut kādas vērtības un kopīgs dzīves ceļš, un paiet divi gadi, un tu saprati, o, ai, garām viss. Man pat nav tik īstas no sešām laulībām vienas bijušas. Vai cik es vēl esmu tālu no tevis, man tikai viena laulība bijusi. Un turklāt īsāk par kuru no manējām. Jā. Kur tad tik ātri par divos gados uzreiz saprast, uzrazēšanos? Mēs arī ļoti ātri apricējāmies. Mēs apricējāmies mazākā gada pēc tam, kad mēs vispār iepazināmies. Tas ir normāli. Gobzems man te stāstīja otrajā tikšanās reizē bildināja. Un joprojām tur tā kā viss. Nē, jo runa par to, ka nebildināja. Viņš arī man ļoti ātri bildināja. Bet nē, nu, es uzskatu, ja
Mēs laikam gribējām, lai katrs ir savādāks, lai katrs ir tāds tā kā pēc viņa kaut kādiem standartiem, un tad arī varbūt, ka viens otram arī pielāgojās sākumā, pēc tam nē, es gribu šādi dzīvot, un es gribu šādi dzīvot, un kad saprot, ka, nu, manuprāt, ka tomēr tā kā vai nu nevar tik ātri precēties, vai nu ir tiešām tā kā godīgi jāizliek visas kārtas un jāizrunā šādas manas vērtības, tas ir tas, ko es gribu, tas ir tā, kā es gribu, un lai saprastu, ka ir kaut kādas, nu tiešām tas viena kaut kāda vīzija. Turpiņi? Nu neko, vairāk ko es vēl pajautājumu kaut ko es pastāstījuši, nezinu, ko es tev stāstu kursēju. Labi, bet šķīrāties draudzīgi? Sākumā nē. Pa skarbo? Nu jā, sākumā bija pa skarbo, bet... Viņš bija vairs vīķas apsargs vienu brīdi, tad viņam bija tā security firma, jā. Biznesis kaut kāds diezgan aizdomīgs, cik pēc presē ziņām diezgan arī brīžiem krimināls. Ko mēs ņem apagaļ? Neko nezinu. I plead the fifth amendment. No, kāpēc neforši šķīrāties? Tāpēc, ka bija liela mīlestība, bet vienkārši, kad saprot divi cilvēki, kur ļoti viens otru mīlu, saprot, ka ir jāiet dažādus ceļus. Pat esot mīlestībai, saprot, ka jāiet dažādus ceļus? Jā. No šitās vietas pat drobņē, kā krievi saka. Pat drobņē? Jā, nu kā, nu es tā, nu, tā kā bišķi izbeidzis mīlestību, tad tā kā iet, bet ja saprotam, ka ir liela mīlestība, ejam katru savu pusi, tas gan man dīvaini liekas šķiet. Nu, es biju gatava pielāgoties, bet tad, kad otrs cilvēks nav gatavs vispār necik pielāgoties un saka, vai nu ir šitā vai nekā. Tāpēc es paeju tev pretī, es gribu, ka arī tu paeju pretī, ja? Nu, bet tāpēc, ka es nevaru visu savu dzīvi mainīt un pielāgoties un, nu, godīgi savot, es arī pat pielāgojos sākumā. Es arī, nu, sēdēju mājās savā zelta krātiņā, tā teikt, un sākumā tas bija okay, kamēr bija rozā briļu periods, bet pēc tam, kad gribēju... Tev vairs nepatika. Nu, nē, nu, protams, ka tas arī varbūt, ka nebija pareizi, bet tas bija kaut kāds tāds mirklis, kad dzīves arī kaut kāda maiņa, jo tajā mirklī tad es arī strādāju pa modeli skaistumu konkurses viss pārējais, kad ir laulības dzīve, tad, nu, vairs, protams, kāda braukāšana tur pa pasauli, pa modeles. Bija arī kaut kāds tāds greisidības aspekts tajā visā? Nu, tas nebija greisidības aspekts, vienkārši, ka tā kā, nu, kad, nu, ir vīrieši, kur uzskatīs iedē, jāsēž mājās, piemēram. Šis bija tas gadījums? Varbūt. Varbūt vai bija? Tu taču labāk zini. Jā. Nu, bet es arī sākumā pielākojos. Es arī dzīvojām kādu laiku tad Barcelonā, un tad Barcelonā, nu, es arī nestrādāju. Un kādu mirkli tas bija okay, tad es sāku tieši arī sāku ar blogingu un mēģināju kaut ko tur darīt. Bet, nu, kad arī iebildumi, piemēram, kādas bildes izliek, ko tu tur dari un kad kaut kā tāda kontrola. Pat tā, jā. Ka tu nevari likt tā kā to, ko tu gribi. Jā. Bet, bildes peltkustībā nevar. Bet es nevaru tā teikt, es nevaru tagad pateikt, ka, nu, mūsu kaut kādi šķir... Nu, es uzskatu, jā, ka mums nesakrit vienkārši dzīves ceļu un dzīves tās vīzijas, uz kuriem mēs gribējām iet, jo sākumā mēs tā kā abi tā kā pielāgojāmies un tad tā kā pateica tās īstās kaut kādas vēlmes, kas nav pareizi, bet es saku, nu, tu domā, ka tagad kaut kādas, nezinu, ir cilvēku man savā 21. Gadā, ir jābūt. Man būs vienmēr 21 gads, es jau domāju, ka man arī tu neitīk plīvot. Es uzskatu, ka man ir 21 gads, un es uzskatu, cilvēkiem ir tik daudz gadi, cik viņi uzskata, un vispār, ka skaitlis ir. Yes. Es uzskatu, ka skaitlis tikai numurs un cipars. Man mašīnas numurs saskaitot kopā cipars ir 21. Tas man ļoti patīk, ka dabūju to ciparu. Jā, par skaitu tagad kāds manējās. Labi, bet kāpēc tad vienalga kaut kā sūdīgi izšķīrāties? Jā, bet es nevaru teikt to, ka tas ir kaut kāds vienīgais iemesls, jo viņš noteikti teiks citus iemeslus, un katram ir kaut kāda, nu, ir daudz visādi slāņi, nav tā kā viena, nu, nebija kaut kāda tur krāpšana vai kaut kāda tur, es nezinu, kaut kas tāds šausmīgs, kas ir noticis, jā, vienkārši, nu, kad saprot, ka ir dažādi ceļi, nu, visu laiku cilvēki strīdās, un cik ilgi var būt kopā, un kad, nu, nav. Strīdās par ko? Par to, kad par bildēm? Par visu kaut ko. Par visu kaut ko. Par to, kā ir jādzīvo dzīve. Par to. Ne jau tur par kaut kādiem tur sīkumiem, kas smāca viens otru, kā vajadzētu dzīvot? Nu, apmēram, jā. Un visi tie koučingi tev pēc tam sākās? Vai tai laikā tu jau bija? Tieši arī pēc tam sākās. Ā, pēc tam tikai sākās. Tāpēc, ja tagad jau droši vien tu jau savādāk varētu izrulēt ar visiem.
Nu, es tā domāju, ka esmu ļoti daudz mācījusies arī no tām attiecībām. Es saku, es neko nenožēloju. Bija arī ļoti, ļoti forša mirkļa un ļoti foršas attiecības un ļoti skaista mīlestība, bet pēc tam, nu, pēc tam, kā viss aizgāja, tā aizgāja un arī no tā es mācījos. Un tas arī tieši man ļoti iemeta tādā, tādā attīstības posmā, tā kā es esmu tikai pateicīga tam, kas viss notika. Tagad sazināties? Kādreiz sazināmies, jā. Viņš ielaiko tavas bildes? Nē. Kā tur nav Instagramā? Joprojām nepatīk tās bildes. Nu, joprojām nepatīk. Es uzskatu, ka katras attiecības ir kaut kāda attīstība. Un... Pēc viņa tev ir bijis tādas nopietnākas attiecības? Pēc tādas nopietnākas attiecības? Nu, man tā kā... Es nesaku, ka tas bija grāvs, bet tas amas iekrit vienā grāvī, tā kā lielā. Tas stāsts un... sīkāk. Nu, tas tāds interesants stāsts ir. Jo es biju Balī dzīvojot pie manas tur draudzenes, gāju pie vienas tur šamanes, tur vietējie tie tempļi, tur tādi, nu, forši tādi hinduistu tempļi, bet viņi nedaudz savādāk. Un katrā tajā templī tur ir tur dzīvo tas šamanes mācītājs, vai kā mēs viņu priesteris droši vien. Priesteris. Un tad tur, nu, tad tu vajag attīrīties, un kādi no tiem tā kā priesteriem ir tādi, kuri kādreiz kaut ko pasaka, tā kā vairāk. Tikai tagad nesaki, ka tu tev priesteris paved. Man nepaveda, bet man pateica to, ka tu pēc 5 mēnešiem iepazīsies ar, nu, tur tādu, tur mīrieti, tur... Aprakstīs īkā. Nākamās attiecības, jā, apmēram. Jau nu, nomanifistēja visa... savu situāciju. Jā, bet, nu, jā, ļoti, nu, protams, ka es uzskatu, ka, nu, tā, ka jādzīvo ar savu dzīvi un nevar klausīties kaut kādus tur pareģus. Bet apziņā paliek, vai ne? Jā. Un man arī palika apziņā. Man saka, pēc 5 mēnešiem tu iepazīsies ar savu, nu, tu būs nākamās tās, nu, nopietnās attiecības. Un tad es tajā mirklī biju Amerikā un iepazīstos ar vīrieti, kurš ir tā kā es manifestēju, tā kā es gribēju. Tur tā, tāds ceļo daudz biznesa dažādās valstīs. Viņiem tur ir jahta, viņiem ir tas un vēl pusē latvietis. Tā kā, nu, latviešu izcelsmes, tā kā. Jā, tās ir latvietis. Un turpat, nu, tā kā, es domāju, kā tas var būt? Un tāpat arī ar meditācijām nodarbojas vēl kaut ko. Nu, kā bingo. Būt vienkārši bingo. Tieši tas, ko es manifestēju, un vēl man tā priesteriena pateica, ka es tagad viņu satikšu, ja, pēc 5 mēnešiem, kā pulkstenis klāt ir tie 5 mēneši. Nu, protams, ka es domāju, ka viss, nu, tā kā, ir bingo, bingo, jā. Un tad, jā, un tad, protams, ka es domāju, ka viss ir tā, un viņš arī tur momentā uzreiz samīlējas, un tad bija vēl ātrāk, ne tikai tur pēc kaut kāda tur laika bildināja, bet tad viņš, principā, jau, es nezinu, tur arī otrā nedēļa, jo, un tur, es nezinu, es tev precēšu, tur kādu tur gredzē, nu, kas tur tā, un tā, un viss ir tā lielā mīlestība, un viss tā ļoti ātri sākās, bet... Tā pozitīvā lieta, kas bija, tas viss ļoti ātri sākās, bija, pēc tam mēs pārcēlāmies uz Dubai. Un tad bija tā situācija tāda, kad viņam bija jāstrādā gan ar Dubaju un naktīs ar Ameriku. Un daļ tā, ka bija maz gulēšana, liels stress un kaut kas tāds, viņam sāka nākt ārā. Viņa, tā teikt, patiesā daba, kas sāka nākt ārā ļoti ātri. Un tā patiesā daba bija to, ka viņam bija šizofrēnija. Tā kā... Nu, tā pieredze, kad, nu, es nebiju, protams. Nu, jūs vēl nepaspēju sadarināties, jā? Nē, mēs apsvējām sadarināties, bet, nu, tā kā, paldies Dievam, ka tāda situācija notika, jo es ar viņu, piemēram, tas varēja notikt arī, es to varēju uzzināt pēc gadiem, piemēram, jā, jo... Teiksim, kā tā, tādā ikdienā kopā dzīvojot, no labi ar visiem stresiem, nu, kādas ir tās izpausmes, teiksim, šizofrēnija? Nu, tur bija... Kurā brīdī tu saproti, te ir putni. Kurā mirklī, tad, kad viņš izlēdz gandrīz no 56. stāva. 56. Okay. Tad es sapratu, ka... Jūs nu, dzīvojāt kā... 58. stāvā? Un tad jau man bija tā, ka tā kā... nu, es jau sāku skatīties, bet, zini, tā mācības stunda ir tāda, ka es ļoti, nu, tā kā viss likās, ka viss ir tas bingo, ja? Un ka es ļoti daudz kam pievēru acis un centos to neredzēt. Selektīvi, tā kā. Selektīvā es, uzmanība, jā. Un es ļoti, ļoti tā kā arī gribēju attiecības, un tā tad es skatījos uz to, nu, jā, kaut kā ar pievērtējām acīm, daudz kam pievēru acis un ļoti, ļoti, nu, tā kā likās, jā, nu, kā tas var būt viss tas, ko es gribu. Bet tikai es viņam, tas par to arī par manifestāciju, pieņemsim, ka ir nevis jāgrib, re, kur es gribu tādas īpašības, ja, tad tu vari dabūt tās īpašības, bet tu,
nevari paredzēt visu, bet ir tā kā tas, ko ir jāgrib, par ko ir jādomā, par to, kā tu gribi, lai cilvēks tev liek justies, ja viņš tev liek justies mierīgam, laimīgam, un tā tam arī ir jābūt tam mērķim, nevis attiecībām ir jābūt mērķim, lai viņš tur, es nezinu, tagad viņam ir jahta, viņš tik daudz pelna un vēl nezinu ko. Mērķim ir jābūt, nu, kā tu jūties, ka tu jūties laimīgi, mierīgi, viņš tev, nu, tā kā, es nezinu, piepilda ar laimi un ar, nu, kaut kādu ģimenes laimi, ģimenes mieru, nevis tiešām kaut kādas tie. Un tad tu pamanīji šos simptomus, un tu saki tā kā uz redzēšanos, un tad viņš točno izlec noteikti. Nē, bet nu tas tā kā garš stāsts tur. Stāsts mums ir sastiet. Nav limits laika, jā. Mums nav televīzija man atklātā, neko. Man atklātākā intervija ever šī, tā kā, vēsturē. Labākajā vietā, labākā nu, intervija atklātā. Nu, tā, es tur biju gatava, kad nāca šajien, ka tā kā pienāca slēgs. Tu jau biji gatava. Atklāties. Skaidrs, paskatījos tāds tavs intervijas un sapratu, uz ko paskatījies. Es... Protams, sapratu, uz ko es esmu parakstījies, protams. Davai to garāko stāstu. Nē, nu, nu tad jau arī viņš solīja, ka viņš sāka lietot zāles, jo izrādās viņš kādreiz bija lietojis zāles, un tas nebija tāda kaut kāda jauns psiholoģisks stāvoklis, kas jauna slimība. Bet viņš tev nebija teicis, ka viņam ir kaut kāds... Nē, viņš nebija teicis, nē, bet tas viss ļoti ātri notika, ka tas nebija tā, ka tas bija tur pusgads vai gads, tas bija tur. Pāris nedēļas vai pāris mēnešu principā tas bija. Un jā, un tad viņš zvanīja savam ārstam, kurš mēģināja tā kā viņam dabūt tā zāles, kuras viņam vajadzēja Dubajā, lai tad viņš tur sāk lietot. Tas dīls derēja tā kā? Kas man derēja? Tad ar mieru, ja viņš lietot zāles. Tu jau tā kā... Nu, bet es sāku skatīties arī uz visām tām lietām, kas tur ir diezgan, nu, tā kā diezgan traks noticis. Un nu, tam, kam es pievēru acis, un tur bija paranoja ļoti liela, dažādas, tur bija arī bipolārā tā kā tā slimība, nu, vai kā viņš bipolar disease, yeah. Kā viņš latviski sautās. Kad vienu brīdi ir tāds, un otru brīdi ir tāds, un neatcerās, ka viņš ir, ko viņš ir darījis, kad viņš ir savā otrajā personībā. Nu, tā diezgan traki, un nu, nē, es neesmu uz to gatava, jo nu, nebija, ja tur būtu kaut kāda, nezinu, milzīgā mīlestība, mēs mīlam kopā, un tiešām tur, nezinu, bērni tēvs, un tad kaut kas notiek, jā, un vienalga ar fizisko vai ar garīgo veselību, tas ir kaut kas cits, nevis, kad attiecības ir, es nezinu, tur divus mēnešus. Tas ir tā kā, tad tu jūties, un... ka tu patiesi izraisījis kaut ko, jā? Nē, varbūt, bet nē, nu kā, ir jau dziļa kaut kāda mīlestība, un ir dzīve nodzīvota kopā, piemēram, tad ir savādāk nekā, kad ir divi mēneši, un nav tādas mīlestības, un tad es sāku domāt, es gribu tādu bērnu tēvu. Nu, tad varbūt arī maniem bērniem ir iedzimt kaut kāda psiholoģiska slimības un tādā garā. Tā kā, nu, protams, ka tas nebija kaut kas tāds, ko es... Bet ar šādām diagnozēm noteikti nav arī viegli izšķirties. Noteikti ir kaut kāda diezgan arī vētras tajā procesā. Nav tā, ka viņš saka, jā, okei. Nē, nu nebija tā, bet nu, tur nebija vairāk tā kā arī variantu un nu... Nu, viens puses, protams, ka es baidījos, ja viņš tiešām izlec pa logu vai kaut kas noteikti un līdzīgs. Tā kā vaktēji bišķi? Nu, es nevaktēju, es jau aizbraucu projām, es tur arī nepaliku, nu, Dubajā neko, es gribēju iespējas ātrāk aizmukt, nu, tur viens projām. Tagad vairs nekomunicē? Nu, tā nebaigi. Nu, kādreiz ir kaut ko uzrakstējis tā, bet... Nu, bet tagad tu esi brīva sieviete vai attiecībās? Esmu brīva sieviete attiecībās? Nē, man nav. Es varu, tas sanarināšanās gradzenes nav manas pirkas. Nu, labi, gradzene nav, tas nekas. Nē, es zinu, es esmu tādā mirklī, kad es uzskatu, ka nu, tā kā, nu, vai es esmu tā pa īstam kopā jau, nu, ka es uzskatīšu, ka es esmu tādās īstās attiecībās, tad, kad man būs gradzenes pirkstā un kad plānosim tā kā dzīvi, laulību, bērnus. Tas ir tas mirklis, kad es uzskatīšu, ka tā kā ir īstas attiecības. Tikmēr free. Tikmēr brīva. Nu, mazāk vai vairāk, tā kā, nu, teiksim, kas dzīvoju savu dzīvi un daru savas lietas un... Bet kā tev ir, teiksim, tādai skaistai, seksīgai sievietei bildes Instagramā un tur... Droši vien nenormāli daudz pielūdzē ir. Kā tu tiec ar visu to galā? Nu, kā tas var daudz pielūdzēt, ka nu, man raksta Instagramā ziņas kaut kādas? Ne tikai, nu, arī dzīvai noteikti. Jā, bet es jau varu izvēlēties, ar ko komunicēt, ar ko nekomunicēt. Nu, bet tev bieži jāatšaudās? Nu, Instagramā ļoti daudz rakstē. Nu, jā. A dzīvē? Nāk klāt vai baidās no skaistām sievietēm? Nu, nāk klāt, cirēs nāk klāt. Nu, citi es domāju, ka arī baidās. Es nezinu. Nu, nav jau tā tik vienkārši. Nu, zini, nu, kā, nu, nezinu. Nu, vīrietis, es domāju, ka nav jau tikai arī vienkārši klāt pie, manuprāt, ir jābūt. Dianas Kubasels. Nu, jā, nu, tur vajag, nu, tur var baigi atrauties. Es esmu sadzēries un es jau drosmīgs, jā, vai, nu, tāpēc, ka nekuram vīrietam, jā, nav,
nu, uz ielas tur iesklāt, cik tu iesklāt sievietēm, ja? Nu, lielākā daļa sieviešu vai nu jau ir aizņemts vai aizņemt savos darbos attiecības neinteresē, nu, kā tu zini, ka viņi ir brīvi un ka viņi tev atbildēs, ja? Tā kā, nu, ja tu ej pie sievietes, piemēram, iepazīties uz ielas, nu, tev ir jāsaka, ka būs kurvītis pretī, visticamākais. Ka Puškins ir kurvītis un viss čiks un, ok, bet jā, pamēģināju, citiem, nav jānožēlo. Bet citiem vīriešiem redz arī, nu, nav jau visiem tik labs tāds psiholoģiskais, nezinu, stāvoklis, ka viņi tagad ies un domās, uzreiz... ok, kurvīši 10 dienā ir ok. Piegāju pie Dianas iepazīties atšom un viss cauri depresija, viss nu, suicidāls tieksmes, viss čau nodzeros, viss. Negluži tu domā tā? Nē, es nedomāju tā, bet es domāju, nu, ka tā kā no vīriešiem arī nav viegli iet klāt un iepazīties. Nedomāju, ka tas ir tu pati kādreiz izrādi iniciatīvu iepazīsties ar vīriešiem? Nu tā, ka es esmu pie kāda piegājis, teiku sev čau, nu, kādā bečkā, kā tev sauc. Miami, piemēram. Nu, nē, laikam man liekas, ka meitenē pieteikt tā kā izrādīt iniciatīvu ar to, ka meitene tur paskatās tādām atstiņām, un es domāju, ka tad jau tas vīrietim ir signāls, ka nu var iet klāt. Ka tā kā ir to tā kā atļauju tā kā iet personīgajā telpā. Tradicionālais jautājums, ko es uzdodu visiem. Tev ir bijis grupveida seks? Nē, nav. Nav? Tad tev ir vēl kur tā kā izziņas kur ceļā, tieksies. Sevis izziņas jā, ceļā, jā, jā, jā. Apzināties to seksualitāti. Saprast, kāds ir. Es reku šodien lasīju, piemēram, kaut kur presē par mācītāju, kurš apzinās, ka ir biseksuāls, bet dzīvo ar sievu, tā kā, bet kurai arī dara zināmu, ka viņam tā kā arī tie vīrieši patīk. Mm-hmm. Bet mācītājs, tas man likās tā, diezgan inčīgi pat. Ja manuprāt, arī nu, tam mācītājiem tieši tāpat kā kaut kādam, nu, tur, es nezinu, tur terapeitam vai koučam, ja, kurš izzina sevi dziļāk, nu, tā kā vajadzētu tikt galā ar savām tieksmēm, vēlmēm un uzmācīgajām domām. Ja. Un raudāšanu kā par kaut kādu raidījumu, kurš nav. Jā, nē, es uzskatu, es ļoti labi paraudāju, izlaidu uz emocijas un es uzsu emocionāli būtni, tā kā viss ir ok. Sieviete savu detektīvu. Bet tu man vienmēr to turēsi, ja, tā kā uz... Nu, tas tā kā mīnus. Tu tā kā vajadzēja vajag īzi, ironiski pus to paskatīties. Nezinu, nē, es dzīvi uztveru ļoti, ļoti dažādi. Palaid garām un jautājumu par sievietēm. Par sievietēm, sorry. Tev patīk sievietēm? Nu, patīk sievietes tur viņām. Es kaut ko mēģināju. Tev ir tāda pieredze? Man ir tāda pieredze ar meitenēm? Jā. Nu, man liekas, ka jebkurai sievietei tā kā patīk. Nu, tā kā arī man ir draugi vīrieši geji, kur uzskata, ka vīriešu ķermenis tā kā nav skaists, bet ka sieviešu ķermenis tas ir kaut kas tāds unikāls un īpašs. Un es arī tā uzskatu, ka sievieta. Jā, es eju un pēc redzēšu skaistu sievieti, es noskatīšos noteikti uz viņu. Nu, ne ar tādu domu, ka tagad, es nezinu, es gribētu viņu aizsēst. Nē, es pamēģināju. Nu, bet man liekas, tas ir tā skaists. Man liekas, ka sieviešu ķermenis ir ļoti skaists un to paskatīties, bet tas ir vairāk tā kā, tāds tā kā, nu, tā kā abrīns. Ka, ne, man arī vīriešu ķermeni patīk. Bet, nu. Okay. Man šķiet, ka tu arī gejus pavidināt varētu. Nē, es mēģināju. Nē, es mēģināju. Pamēģini, man šie teikums. Lai nākajā reizē to, ko parunāt, ja? Nē, ja tu eji to pašizziņas ceļu, tur ir apārstnes pavarāt. Zini, cik daudz ir visādas lietas, ko izzināt, man liekas, ka nu, to geju pavidināšanu ne šajā dzīvē izdosies izpētīt. Dodna. Nu, paeksperimentēt, šķietilps tavos visos koučingos, tad tu varēsi teikt, tas vienreiz tā, un tu varēsi padomus sniegt, un tā. Olibet TV – jauns portāls īstiem sporta faniem. Ienāc olibet.tv un atrodi sev piemērotāko spēļu apskatus, intervijas vai podkastus. Labi, viens jautājums no sporta izklēdes un satura platformas Oli, numur 1 Olibet TV. Tev pašai jāizvelk un pašai jānolasa un jāmēģina godīgi atbildēt. Godīgi atbildēt. Kas ir tā viena lieta, kas tev aizrauj, bet apkārtējiem rosina pretējas domas? Lūk. Jā, es zinu, kas tas ir. Saki. Tas ir divas lietas. Viena no tām tas ir mocis. Nodara lieta, tas ir paraplāns, jo lielākā daļa cilvēku domā, ka nu, tā kā nevajadzētu to darīt, tas ir bīstami. Nu, tāpat ir, es nezinu, tā ir mani ģimene, tie ir nu, kā vīrieši, kur uzskata, nu, ka tā kā nevajadzētu to darīt, ka vajadzētu būt mierīgai un rūpēties par savu un savu tuvinieku sirdsmieru un to nedarīt.
un ar ekstrēmiem sportiem nenodarboties. Bet moči tie no ātruma moči? Ātruma ne, vai tās Harlejas, mierīgais Harlejas čibina? Nē, nu kāda Harleja? Nē? Nē. A kāda? Nu tātad sportiski, nu sapnis ir, tas viens no maniem sapņiem ir. Nu tagad man agrāk bija sapnis Lamborghini Urus, tas Lamborghini Jeeps sarkans, jā. Tagad man ir sapnis sarkans Ducati. Un rozā paraplāns. Rozā paraplāns pārnes. Barbie paraplāns. Jā, jā, jā. Labi, bet, nu, bet tu brauc ar tiem mačiem? Nu, nav man tagad savas motas, jo es pasaulē vazājos. Es gribēju vasaras sākumā, kad es atbraucu uz Latviju, Latvijā nopirkt moci. Skatījos, bet tad visu laiku tie laikapstākļi vēl nezinu, kas. Nu, vajadzēja, protams, kaut kur nopirkt. Nu, nākamgad. Bet, jā, es ļoti, ļoti gribu sapņot par savu moci. Nu, bet, kad tu brauc arī tā neprātīgi? Neprātīgi? Un tā, dikti ātri? Es jau pastāstīšu, kas vēl daudziem rosinās pretējas domas, un es to nepiesaucu un nemanifestēju, bet vienkārši tāda atziņa, kad es ātri braucu ar moci. Bet, zin kā, tā ir tā, nu, ātri ir nenormālākais kaifs, ir forši. Bet, nu, tā kā ir nu, riska faktors paaugstinās. Bet, nu, protams, nu, jebkurā ātrumā braucot ar moci, tad tā ir daudz lielāka bīstamība nekā braukt ar mašīnu. Mašīnā tu esi aizsargāts, tomēr, jā, ar moci, nu, tu vienalga 50-40 km stundā, nu, tu nokritīsi, nu, vismaz kāds lūzums ir garantāts, jā, vai tur jēlkāja vai vēl nezinu kas. Kad brauc ātri ar moci, tad, ja es domāju, nu, tā kā ir bīstami, nu, es saprotu, ka tas ir bīstami. Nu, braukt ātri ar moci ir bīstami, nu, tā kā 100% jebkurā gadījumā. Un es domāju, ja es tajā mirklī nomiršu, ka es esmu nomiršu laimīgi. Ja es, nu, tā kā... Tie ir tie brīži, kad tu domā par nāvi, kad tu brauc ar moci. Bet, nu, jā, tāpēc, ka tas ir tuvu tomēr bišķiņ nāvē. Ne pavisam tū, bet, nu, tomēr tas riska faktors ir diezgan augsts. Ar paraplānu gan ne, jo ar paraplānu... Drošāk bišķi. Tur drošāk, jā, protams. Tu esi augstu gaisā. Noplānējis sliktākā gadījumā beigās kājas. Kājas, jā. Nu, bet... Jā, nu, protams, varbūt ekstrēma situācija, varbūt tā ir tādē, kad paraplāns tā čik un tā kā čik. Nu, iet pateicis no lejā. Nu, ir, bet tas ir reti un tas ir, ja bīstamās situācijās. Nu, ar moci, piemēram, es nebrauktu pa slapju ceļu lietainu vai kaut kā tam līdzīgi, bet, nu, tā kā... Tu arī gaņā tā, ka maz neliekas? Nu, es negaņāju tā, ka maz neliekas. Nu, tā, ka kaifs ir. Tagad tu noķer baigo adrenalīnu. Es noķeru. Nu, kad tu apzinies to risku, tā kā... Nē, tas nav apzināšanās. Nu, es nezinu, tā nav tā riska apzināšanās. Tas vienkārši, nu, man patīk ļoti ātrums. Ātrums, tā kā gaiss ir mana stihija. Nu, kā, tas ir ātrums. Tu brauc un tev gaiss ir, nu, tā kā... Nu, ātrums ir tas pats gaiss, un tieši tāpat arī ar pārplānu lidojot. Tas arī ir gaiss. Un tā ir mana stihija. Ar moču nekad neesmu sapratis, man liekas. Kandiškas nav. Parunāties ar to, kas tev blakus īsti nevari, tāpēc, ka ir rūkoņa. Parasti ir tas ietērps, tā ir vai no augsti, vai no karsti. Tā, ka tu beigās, brauc, tad tu neko... Nu, tev kā... pat ainava saplūst. Tā kā. Jā, bet nu, tas ir sava veida, tas kaifs. Un es, tāpēc arī piemēram, nu, ar moci vien nepietiek. Tas mocis tas nav tāds... Vēl vajag arī vīrieti uz moču. Ar moci vien nepietiek. Viņa vajag savu moci. Skatās vienu moču, nē. Nu, jā. Drag race, tā jā, nu, nē, nu, vienkārši tā kā braukt. Es mocis uzskatu, ka mocis ir tā kā hobijs, tā kā fun ride, nu, tā kā izbraukt, forši atpūsties. Nu, braukt pa pilsētu ar moci, stāvēt jau sastrāgumās, mums nav forši. Tas ir forši, jā, nu, tur izbraukt, aizbraukt kaut kur, uzgāzēt, tas ir forši, bet es, piemēram, pat neriskēju, nu, tā kā Balī vai citā siltajā zemē es ar tiem motorolēm braukt, tur viņa brauc. Tas ir tas, kā es vispār sāku, ka es vienmēr gribēju emocijām atzīties. Tā tava mīlestība pie Ducati aizgāja. Tā es beidzot rīkstēju. Tā bija man atļauja, mana zaļā kartīte, tā teiksim. Tāpēc, ka es vienmēr gribēju mācīties ar motu braukt un bērnībā, nu, nevis bērnībā, bet, nu, tādos pusauģi gados, matākiem tas bija lielākais ārprāts. Kad, nu, tā kā ar moci braukt, nu, nē, tas ir, nu, tā ir pašnāvība, tas ir sliktākais, un, nu, kā to vecākus varētu teikt, nu, tā kā, jā, nu, katram savs domas, bet, nu, redz, manējiem bija tas tā doma, ka nedrīkst nekādā gadījumā. Un, kad es vienu reizi biju pieteikusies, nu, tā kā uz moču tiem kursiem, visu, un braucu beidzot savu pirmo, tā kā, šo te pirmo nodarbību braukšanas, tad es ar mašīnu uztaisīju avāriju nelielu.
Man priekšā viens mācībnieks tieši. Es braucu uz mācībām, mācībnieks man priekšā tā kā, nu, vienalga tā situācija noslāpa, un es viņam iebraucu pakaļā. Un ne, maza ļoti, nekas tur tāds nebija skrambiņa. Neciet bateriju neko, ja? Nē, nu tāda maziņa skrambiņa tur bija uz gandrīz, es nezinu, 10 km/h, bet man likās tā ir zīme. Mācībnieks brauc uz mācībām un tā, nu, ka tā kā nevajag man ar to mācīties braukt. Tad es nemācījos, un tad es aizbraucu uz Baliju, un Balija brauc tikai pārvietojas ar normāli, tikai ar rolleriem. Un tad, protams, ka es sāku mācīties ar to rolleri braukt un tā. Un sāk ar vienu rolleri, maziņāko skolu. Tur jau baigi riskanti, viņi tur brauc. Tur ir vislielākais risks. Un pie tam tur taču visi brauc bez tiesībām. Es arī sāku uzreiz mācīties, man tur kaut kādi draugi pamāca, ar kuru gāza bremze, ja? Un zika, kas vissmieglīgākais, ko mācīja vienu meiteni, kas pie mums dzīvi, viņa saka, es to pamācīšu. Un ja tagad mācīja, zin, ko viņa mācīja, viņa saka, nu, kā spuguļiem, kā ir jābūt novietotiem. Viņa saka, nu, šitas, lai tu redzētu, kā ar aizmugurā, nu, kas tev notiek. Un šitas ir pret tevi, es saku, kāpēc? Nu, tu redzi, kā tu izskaties. Nu, tā kā, kad es to izdzirdēju, es domāju, ārprāts, šitā ir kļūda. Un tad, šitā nav īstā mācītāja. Šitā nav īstā mācītāja, tad man tur puiši pamāca, visi iemācījos braukt ar skupī, braucu, nu, man jau palika garlaicīgi, viņš tāds, nu, tāds, nu, vispār nekāds, ja. Tu sāku braukt ar Vespu, pabraukāju vienu mēnesi, nu, atkal kļūk garlaicīgi. Samainīju uz Yamaha NMAX, kas jau, nu, tā normāli, tā virs sotika normāli rolleris brauc. Palika garlaicīgi. Un tad es aizgāju mācīties, nu, tā kā ar mehānisku, nu, kā normāli moci kā pārslēgt viss tur. Un tad es, jā, tad es sāku mācīties un tev ir likās, arī tiesības tagad. Jā, man ir tiesības, es atbraucu uz Latviju, tur jau es braucu ar to moci. Es tikai, nu, tā bija arī, protams, ka ļoti liela kļūda, jo es nezinu, kā es tur braucu, zinu, tur ir trīs nodarbības, un es atbraucu uz Latviju, tagad aizgāju pie instruktora. Un es viņam saku, nu, es vispār esmu Latvijā uz īsu mirkli, un es uzbeigu vispār jau māku braukt ar moci, jo tur Balī braucu ar moci, viss kārtībā. Tā kā, nu, man pāris nodarbības, tā kā tīri, un tad es iešu likt tiesības, vajag ātri nolikt. Pāris nedēļa laikā vajag tiesības nolikt. Es, nu, tā kā 3 vai 4 mēnešus gāju savu nodarbībām. Nu, es pa vidu biju aizbraukusi kaut kur projām, ja? Bet, nu, es sapratu, ka visas tās figūras, par kurām esmu ļoti pateicīgi, jo tas ir ļoti svarīgi, tur avārijas bremzēšana, kā tur kaut ko apbraukt tur uz, nu, ar moci, ja, jo, nu, ja tu vienā mirklī kaut ko nenovaldi, tad ir viss, ja. Tāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un tad es ilgi mācījos, ja, un man tas ir, nu, man, es uz nodarbībām gāju, nezinu, kā tur, ai, tik tu ārpasakt, jāiet, bet man tas likās fun, tur visās figūras, tur tā, brauc. Bija interesanti, man patika. Man pēdējais jautājums nemācīšu tev. Kādas grāmatiņas tu lasi, teiksim, tikai par to pašizglītību, kas tev nodara atkal tam visam biznesam, vai arī kādu daļu te tur palaskāji? Nu, varbūt, ka vienreiz gadā kaut kādu vienu grāmatu varbūt es daļu. Viss tikai uz lietu? Viss ir uz lietu, jā. Man patīk ļoti, bet ir tik daudz dažādas tēmas. Tagad es, nu, es klausos pārsvarā grāmatas. Tad, audio, jā, tagad es klausījos audio grāmatu tieši par meditācijām. Tad iepriekš es klausījos grāmatu par biznesu. Tad es klausījos grāmatu tur par vēl kaut kādām tēmām. Nu, ir tik daudz miljonus visādas, nu, tur kādām sieviešu psiholoģijas tēmām. Tur ir tik daudz dažādas tēmas, kur tu vari tiešām izzināt. Pēdējā laikam grāmatu, ko varētu saukt par daļu literatūru, nu, pa visam romānu es neesmu lasījusi, tagad es nezinu, cik ilgu laiku, bet tā kā teikt tāda izklēdēša literatūra, tā laikam bija Ilona Maska, tās mammas Meija Maska grāmata par tā kā viņas dzīvi. Un tas ir laikam visvairāk izklēdējošais, ko es lasu vai klausos. Jā, labi, tā ir nav biogrāfija. Bet, teiksim, tā, es zinu, ka daudzi klausās audio grāmatas uz pātrinājumu, to arī uz pātrinājumu, ja? Kaut kādā dīvainā balstiņā. Jā, bet, nu, es nevaru noklausīties lēnām. Es klausos, es arī kursus, kurus es izēju, klausos pātrinām. Tikai tad, ja kaut kas ir jāpieraksta, tad kaut kas ļoti svarīgs, tad es uz viens klausos. Tā man ir 1,5, tas ir lēnākais, uz ko es klausos. Mm-hmm. Un atkarīgs arī no tā, cik cilvēks ātri runā. Tā kā, redz, man galva ļoti ātri un smadzenes rādā, tad man vajag lai otrā. Tā vajag arī otrs. Jā, jo savādāk man ir viss, es aizmirstu. Nu, piedod par manu lēnīgumu. Nē, vispār nē. Tikko tu nokāvies vēl vienu domu gribēju. Aha, jā. Tajā Dūles intervijā ar Spriņģi viņš viņai pajautāja. Kas man ļoti patika jautājums. Kas ir primārais, gars vai matērija? Viņš pajautāja Spriņģēji. Primārais? Ko tas nozīmē, kurš ir pirmais radies vai kurš ir svarīgāks? Es nezinu, ko viņš tā uzdeva jautājumu. Kas ir primārāks?
Gars vai matērija? Nu, primārāks tā kā laika ziņā. Es nezinu, ko viņš to domāja. Nu, es arī nezinu, ko viņš to domāja. Es neesmu klausījusies to interviju, skatījusies, bet primārais, nu, vispār jau droši, ja mēs lasam, pēc, nu, klausamies tā kā pēc Bībeles, tad pirmais bija gars. Un tikai tad Dievs radīja matēriju, vai ne? Un, ne, nu, un es arī tieši tāpat arī uzskatu arī mūsu dzīvē. Es uzskatu, mūsu dvēseli ir dzīvo nevienu vienreizi. Līdz ar to gars ir primārais. Un matērija ir tas, ko mēs atnākuši šajā pasaulē, un tas nav mūsu. Mēs atnākam, palietojam un aizējam, un tas ir noteikti nav primārais. Pabaudām. Es uzskatu, mēs dzīvi tiešām nākam baudīt. Kad domā, ko Spriņģi atbildēja? Nezinu, ko viņa atbildēja. Matērija. Oi, šitajās sarunās neielaižos. Es viņa nedrīkst vairāk ietēt sarunās. Es domāju, ka nu, tā kā viņa pēc šī te visa nedrīkst iet, bet nav jau tā, ka viņa ir tik sakla, ka viņa nevar aizdomāties par tādām tēmām. Un tu domā, gars vai matērija? Es taču arī nezinu par šitām tēmām neko. Nezinu, bet jūs tādu padomā. Nu, pirmais, ko tu saka, tā parasti arī ir dvēseles īstais. Nav man šādām, es vispār nesaprotu, kas ir gars tādā gadījumā, vai es sāku domāt, kas ir gars. Dvēseļu pārceļošanai tici? Kam dvēseļu? Pārceļošanai dvēseļu. Nu, pārdzimšanai, ka mēs jā 100%. Jo, tev ir pierādījumi? Man ir pierādījumi. Vai ticu tāpēc, ka regresējot uz iepriekšējām dzīvēm, skatoties uz iepriekšējās dzīves. Tu skaties uz savām iepriekšējām dzīvēm? Nu, ir tāds. Ir tagad mūsu sarunu turpinās. Turpinās. Nu, kas ir tava pagājušā dzīve, kur tu tā kā nu, noredzējusies? Ir tādas regresas, tā teikt, nu, viņas, nezinu, tā kā meditācijas, hipnoze vai kaut kas tāds, ka tu skaties. Un tas, nu, var noderēt, tad, ja ir kāda nu, situācija, kur neizprot vai vēl kaut ko, vai vienkārši for fun paceļot laikā. Ir diezgan īsi. Tomēr karmas latviet. Ir jautri. Jā. Nē, es esmu, nu, 100% ticu tā kā. Nu, pastāsti par savu iepriekšēju, gan... nu, kas tu biji? Nē, nu nav, tā es nevaru pastāstīt tāds konkrēts. Nē, man vienreiz bija, es vienreiz pamēģināju LSD ielietot, es reiz redzēju pa gadsimtiem kaut kādas baigās ainavas ar sevi galvenajā lomā. Nu, forši. Tu lieto narkotikas kādreiz? Nu, LSD es neesmu pamēģinājis, bet tas ir uz manā listē, ko es gribētu. A koksu? Nē, nelietoju, nē. Tikai marihuāna. Sēnes, ne marihuāna arī man sēnes, baravikas. Sēnes, baravikas, šampiņonus, ayahuasca, dažādas tādas. Ayahuasca mēģināju? Un noraujumtu? Jā. Arī paceļoju normāli. No malas droši vien izskatījās neadekvāti. Protams, kas izskatās neadekvāti. Ko tad arī? Zemigrauz? Zemigrauz? Nē. Nu, tur... Nē. Nē, tur jau tas ceļojums ir iekšā. Nu, tā kā uz... Nu, kad tad es kaut kā esmu redzējis arī tādus video, kā tas ir ārēji izpaužās. Ārēji? Mm-hmm. Es esmu redzējis tajos redzījos. Nav tā, ka paliki tā mierā un kaut ko iekšā izdzīvoja, lielākā bet daļa izpaldi. Lielākā daļa cilvēku iet vienkārši gulēt un to tā kā, nu, var teikt, sapņo, ja, nu, kaut ko redz. Bet, nu, ir retrītos bijis tā, ka cilvēki smējās, bļauj, ir arī cilvēki, kur grib iziet ārā, pastaigāties. Nu, rauj drēbes no sevis nost. Rauj drēbes no sevis nost, nu, to es neesmu redzējis. Tāpēc, ka tā tu biji varbūt. Kas? Tā varbūt bija pati, kuru roļu no malas neredz. Bet tā bija tev laba pieredze? Man pieredze, nu, interesanti, jā. Es dzirdēju, ka tas uzsāk kaut kādas neatgrieziskas pādas sliktā nozīmē psihē kādreiz. Kaut ko paver tādu, ko cilvēks pēc tam netiek galāk kaut kā. Nu, droši vien, ka tā var būt arī, ka redz kaut ko. Bet man liekas, ka tomēr, ka tā tas ir vai nu rati vai nekad. Tāpēc, ka, manuprāt, nu, ka mūsu zemapziņa rāda to, ko mēs varam, ar ko mēs varam tikt galā, un ļoti bieži cilvēki, nu, tieši es esmu dzirdējis tikai labas stāstus, neesmu dzirdējis. Nu, es esmu kādreiz no kādiem paziņām dzirdējis, ka kādam tur paziņām ir bijis kaut kas slikts vai kaut kā tamlīdzīgi, bet, nu, no cilvēkiem, tuviem cilvēkiem, kur stāstījuši savu pieredzi vai ir cilvēki, kuriem esmu bijis kopā, nu, tas tikai laba pieredze. Bet ir man arī bijusi diezgan smaga pieredze, bet kopumā. Nu tāda, ka tā kā LSD atver kaut kādas tur, kad tu redzi pasauli savādāk. Diana, bet es paiešu garām vārdu salikumam zemapziņa. Mums rāda to, ko mēs varam izturēt. Neieciklēšos, bet man būtu te daudz ko teikt. Ok, paldies tev! Super, paldies tu biji tev. Tik ļoti atklāta un prieks. Jā, man arī bija prieks. Nāc vēlreiz kādreiz. Jā, labi.
sarunāts. Paldies tev un paldies Bebāram restorānam par šo jauko vietu. Ļoti, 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 ļoti. Arī bieži nāc uz Bebāru. Paldies tev. Paldies tev, Lils.